Draugi, neliels iestarpinājums pirms sākam sarunu. Paldies, publisks paldies youragency.lv par to, ka rūpējās, lai šāda filmēšana notiktu labā studijā, labā tehniskajā aprīkojumā. Tātad tiešraiža filmēšana, raidījumi, podkasti, arī satura izplatīšana youragency.lv. Tiešām iesaku. Un tagad ķeramies pie sarunas. Sveiki, draugi! Innovating Humanity sarunas par to, kā varbūt mēs varam paskatīties uz esošo situāciju no kripetiņa citas vai no ļoti daudz kripetiņām citām pusēm, lai saprastu, kā varbūt mēs varam iet uz vairāk cilvēcības, mīlestības, gan pret sevi, gan pret citiem. Laikam intelektu es vēl labprāt tur arī pieliktu. Ciemos ir, es nezinu, kāpēc gribas teikt, mājās ir, mājās atnācis ir Vents Sīles. Prieks, Vents, ka mēs atkal tiekamies. Mums ir divas tēmas, kur ir, es domāju, ka tajā brīdī, kad es viņu tagad pateikšu, cilvēkam liksies, kāds tam sakars ir, taču, ja mēs ejam tā dziļāk tajā jautājumā, tās tēmas ir ārkārtīgi savstarpēji saistītas, un mēs, ka viņas Latvijā ir ļoti, ļoti svarīgas. Tad viena tēma ir seksuālais intelekts, seksualitāte, viss, kas ar to ir saistīts, un otrs ir jautājums par upura tēmu. Tad šīs divas tēmas nosacīti, apstīsimies, kā viņas mums savīsies kopā. Ko uzreiz gribu teikt, ka mums bija ar varu jāaptur vienam otru, mēs pirms sākt šo visas ierakstu, mēs tur aizpļāpājamies, un uzreiz lecot, turpinot šo ķēķu sarunu, kas mums pirms tam bija, tad kā tev liekas, tad, piemēram, ja mēs iedomājamies Latvijas kopājiem, tad man Latvijas kopājiem asociējās ar tādu emociju, ka mēs esam pašgrauzī. Tad ir liels tāds pašgrauzis kopumā, ir tāda nepatika pret sevi, nepatika pret citiem, un tas izaicinājums šī pašgrauzī ir tas, ka tur tās sirsnības nav pārāk daudz, ne pret sevi, ne pret citiem, ne arī intelekts pārāk daudz pret sevi un pret citiem. Un turmā kaut kā sasnādās, vienkārši tagad tā uzreiz tev, kā tev liekas, kas varētu būt pat cēloņiem, un vai latvieši ar to ir kaut kādā veidā atšķirīgi no citām tautām? Es par to ļoti daudz es domāju, man šitā ir tāda ārkārtīgi liela tēma. Nu, es tagad vienkārši pateikšu tā ievadam, dargie klausītāji, viss, ko es teikšu, ir apšaubāms. Es nerunāju nekādas... Var pateikt, ka viss, ko mēs apsakām, jā, ko mēs nu, es... Droši arī mani lietas klāt, jā. Labi, tad vienkārši neuztveriet šo visu kā tādu patiesību pēdējā instancē. Tās ir īstenībā dzīvās sarunas viena no svarīgākajām lietām, ka reizēm mēs varam te nonākt gan pretrunā ar sevi, gan pretrunā ar kādiem saviem iepriekšējiem uzskatiem, gan pretrunā iespējams ar kādu citu cilvēku dzīves pieredzi. Un es to apzinos, bet ja es gribu kaut ko sakarīgu pateikt un kodolīgu, man ir jāķerās pie zināmas vispārināšanas. Ja? Tāpēc šo te mazo disklēmerīti pasakot. Šis ir labs sākums, tā kā čuriki. Nu, tā. Jā, tāpēc, jā. Ka man liekas, mēs pārāk bieži, nu, es, man vispār tā, tad, kad man uzdod šādus jautājumus, nu, pasaki, kā ir ar latviešu, man gribas teikt, kā lai es to zinu. Bet tā es nevaru, tā mums neveidosies saruna, tāpēc no tā, ko es zinu, no tā, ko es man ir atļauts saprast, es varu teikt, ka šis tēm upura moments, mums ir ļoti smaga vēsture, mums ir īstenībā, mēs esam, tā, ja tā var teikt, post-autoritāra sabiedrība. Un kas tad atšķir autoritāru sabiedrību? Autoritāra sabiedrība primāri apkaro cilvēku brīvo gribu, viņu organisko pašizpausmi, un turpat nav runa par konkrētu, nu tādu konkrētu veidu, kā cilvēkam tiek izdarīts pāri, visa tā vide ir vardarbīga. Proti mums iekšā, es vēl dzīves padomu savienībā, es vēl atceros to visu, kā es sēdēju uz palodas un baidījos no atomkara. Tā ir tā upura domāšana. Upuris ļoti daudz domā par to, kā izvairīties no ciešanām nākotnē. Nevis kā nu, dzīvi uztvert pilnu krūti, bet kas man jādara, lai man neizdarītu neviens pāri. Jo upura, nu, šī tā pamat emocija, mīli mani, pieņem mani, es esmu cietis un man ir slikti bijis un es neko es nespēju sev aizsargāt. Jā, un šīta pozīcija, nu, mums ir vēsture tāda, kur mēs katrs varam atrast, mums ir ģimene izsūtītie, karā kritušie, mums tas upuris ir, nu, tāds savā ziņā nacionālās pašapziņas viens no stūrakmeņiem, piemiņas diena, cik mums ir. Jā, mums ir lāčplēša diena un... 18. novembris, jā, lāčplēša dienā mēs būtībā pieminam kritušos karavīrus lielo upuri, kas nests valsts dzimšanas brīdī. Ir svarīgi to atcerēties, neapšaubām. Pasakties, ka es teiksim teikt, ka to nevajadzētu atcerēties, bet ja mēs pajautājam sev,
Mēs kaut kad svinām Latviju, mēs esam tajā, mēs sakam, hei, Latvija, jā, tas ir labi, tas ir forši, mēs esam super, mēs svinām arī to, ka mēs vienkārši esam dzīvi, brīvi un varam attīstīties, ka upurim jau ir atņemts tas prieks, viņš baidās svinēt. Viņam ir bail no tā, ka viņš varētu, nu, gribēt kaut ko ārpus ierastajiem tiem šaurai, jo upuri pasauli, kas viņi raksturoja, kas, teiksim, upuri mentalitāti arī, nu, psiholoģijā, nu, psihoterapijā, mēs uz to tā paskatāmies. Upuri mentalitāti raksturo vajadzība pakārtot pasauli saviem traumu trigeriem. Nu, proti, upurs izveido ļoti uzmanīgu tādu noteikumu sistēmu, kur viņš māca visiem apkārt. Kas tev ir jādara, lai tu man nenodarītu pāri? Uz kādiem pirksgaliem tev kad ir jāstaigā, un ja tu to izdarīsi, kaut kā mazāk precīzi, tā būs tava vaina, un tu būsi pieslējies tiem vajātājiem. Tu man būs pāri izdarījis, tu man būs notrigerējis. Proti, tā ir ļoti trausla pasaule, kur upuris pamazām kļūst pats, viņš nokļūst tajā varas centrā, jo tur ir trīs svarīgas lietas, kas, ko tu jau pašā jautājumā ietvēri. Tur ir šis te zemais pašvērtējums, kas ir traumas rezultāts. Kauns par to visu un vēlme saņemt empātiju un vienlaikus nespēja būt empātiskam pret otru pašam. Un tas tur tāda smalka dialektika iznāk, ka mūsu sāpes palīdz mums pašiem sevi redzēt visā savā emocionālajā krāšņumā, bet padara aklus pret citu, cilvēku emocijām, bieži vien, ja? Tas ir tas, par ko ļoti daudz brīnās, nu kā tas tā var būt, ka vienā gadījumā cilvēks ir upuris, un viņam blakus notiek līdzīga situācija, viņš neredz. Viņš neredz, kā viņa paša darbības dara pāri citiem. Un to mēs, nu, visā tajā komunikācijā, vispār kā mēs komunicējam traumu, mēs jau traumu komunicējam bieži vien ar vēlmi kādu vainot un kādu par to sodīt. Bet mums būtu jāmācās redzēt, ka trauma, un te teikt uzmanīgi vajag, lai tie iebraukt, tā teikt, tauzās. Manā skatījumā nevar nodzīvot dzīvi bez traumas vispār. Nu, tas ir zinām spēja apstrādāt, inkorporēt savu ciešanu pieredzi, ir obligāta. Bet re, es pateicu traumu, un tad es saku ciešanas. Un ciešanas jau ir sāpes, kuram piešķirt jēga, kuram piešķirt funkciju. Tas trauma varbūt vienkārši kā fakts, kad kaut kāda situācija notiek, un tad ir ciešanas, kur tu izvēlies kaut kādu attieksmu un modeli kā par to rīkoties. Jā, tieši tā. Un tad, kad tu šīs ciešanas pajautā. Nu, ko es no tā varētu mācīties? Ne tikai kurš vainīgs, kuru par to sodīt, bet kā tas man palīdz izaugsmē. Tad tam ir kaut kāda, nu, jēga, un tas ir tā, es atgriežos atpakaļ tagad pie lielās Latvijas situācijas, ka mēs esam, mums ir noticis tas svarīgais process, mēs esam proklamējuši, manifestējuši to traumu, mēs esam bijuši upuri. Ok. Tālāk. Mēs varam, protams, meklēt vainīgos un cerēt no viņiem kaut kad dabūt, pieņemsim, atvainošanos, pieņemsim kaut ko citu, un to mēs darīsim brīdī, kad būs beidzies Ukrainas karš, tur būs viena liela diskusija par to, kā dzīvot tālāk, nu, pēc šīs te atklātās tiešās un mežonīgās vardarbības. Un tāpēc mums solidaritāte ar Ukraiņiem ir tik viegla, ka mēs redzam tur sevi. Mēs arī esam tie bučis cilvēki, mēs arī esam tie irpeņas cilvēki, tie, kas tur, tie saslūšie līķi, kas tur guļ, tie arī esam mēs. Mūsos tā atmiņa ir pārāk dzīva. Mēs nevaram sevi separēt, mēs redzam tajos ukraiņos sevi. Mēs tajā iebrucējā, saprot, kad Krievija kaut kur iebrūk, mēs jūtam tur līdzi, mēs esam tur iekšā. Jā, tā ir mūsu nacionālā trauma, bet tālāk. Ko mēs daram tālāk? Vai mēs, nu, jo mēs ļoti viegli varam apstāties attīstībā, ja mēs paliekam tikai pie traumas manifestācijas, tikai pie tā, ka mums jānoticis, jā, mēs atceram. Bet tālāk, ko mēs daram? Ko mēs daram? Un tad nāk šis te nākamais posms. Iespējams tā paaudze, kas ir traumēta. Viņi nemaz pati to nevar tik galā. Pat ne nākamā, varbūt trešā paaudze, noķeršo, jā, ka tā paudze, kas gāja tām ciešanām cauri, nu, viņi lielākoties, iespējams, viņi ir salauzti cilvēki, viņiem nav šīta mehānisma. Teiksim, posttotalitārā sabiedrībā, ja ko es dzirdu no cilvēkiem vecumā, tur, teiksim, 50-60, tie, kas ir vēl to pieredzējuši,
Tad, kad es runāju par traumām, es uzdodu jautājumu labi, un tu es domāju, es iet terapijā. Nē, es neticu terapijā. Un tas iededz mazu lampiņu tādu, par kāpēc tu neticu terapijā. Tāpēc, ka tev nav bijis pozitīvas pieredzes, kur tevi uzklausa, kur tevi saprot, un tu mācies pamazām sevi dziedināt. Tev nav šādas pieredzes, tev tikai sāpju pieredze. Tu neko citu arī nevar redzēt. Tu domā, ka lielākā dāvana, ko tu vari dot cilvēkiem, ir savaldīt sevi un nerunāt visu laiku par savu traumu. Savaldīt? Jā. Es klusēju, es nerunāju, neredzat, kāda es jums dāvanu dod. Nevis es risinu, bet es klusēju. Un nu redz. Nu, un tad, kompresijā ejam, jā. Bet tad es pajautāju pats sev, nu, un ko diez es darītu, ja es būtu viņi tā. Un man atbildes arī īsti nav. Un tad es nospēju, ok, labi, bet varbūt man tas nav jārisina. Varbūt es esmu tā paaudze, kas ir, nu, kas var par to sākt reflektēt. Kuram tas vairāk ir refleksijas nekā pieredzes jautājums. Ja? Tas ir, nu, mēs varam nedaudz intelektuāli atsvešināt. Viņu padarīt par objektu. Emocionāli atsvešināt, lai mēs varam intelektuāli viņu darboties. Jā. Un tad ar to operēt. Jo, nu, un man vienkārši iedomājas, ko nozīmē dzīvot laikos, kur tev vienkārši varēja arestēt un izsūtīt uz Sibīriju. Par to, ka tu kaut ko domā, par to, ka tu kaut ko sāk. Nu, kā vispār? Mēs te baudam intelektuālu brīvību, vārda brīvību, mēs varam sarunāt muļķības, pēc tam atvainoties un dzīvot tālāk, un nevienam no tā nav nekāds skarbs skaitējums, bet kādu var par to izsūtīt, kādu var par to nogalināt, un kas tā ir par dzīvi, kur nu, būtībā ar tevi var izdarīt visu, un tu esi bezspēcīgs, tu neko nevar, nu, tu vari noslēpties vienīgais, ja? Un tad mēs esam tā mūsu, nu, ko es redzu, kā saskatu, kā nacionālo problēmu, ir mūsu nespēja uzticēties un solidarizēties. Kas ir arī rezultāts tai posttotalitārai domāšanai. Un es nesaku, ka tagad viņi pamazām attīstās un atgriežas. Ir daudz pozitīvu pēdējā laikā tieši to iezīme. Bet, nu, ir taču tas brīnišķīgais teiciens, ja, ka latvietis latvietim vilks. Nu, kāpēc tā? Nu, tāpēc, ka tu visu laiku gaidi, ka tev kaimiņš nodos. Ka kaimiņš uzrakstīs, viņš redzēs tavu to smuko zemes gabalu, viņš uzrakstīs, nu, šitas te džeks, kaut kādu Latvijas karogra vicinājas, ne tā lietā. Ģimene izsūta, nu, var ievākties. Tu tik daudz ko attirni vaļā, no kura galā pat vispār kaut ko sākt apsties. Ja mēs tagad aizējam uz tādu lietu par risinājumiem, ja, tad atslēgas vārds principā šī visā ir risinājumi. Jo, kas zīmīgi runājam par cēlonismiem, man, jo vairāk es šī visā pētos un rakājos un dzīvojos, tad, jo sevišķi man ik paliekam, tagad nākās ar cilvēkiem darboties tieši no tā, kā mēs ieradumus mainām, arī domāšanas ieradumus, tieksim, zemezīnas valodas kursos un tā tālāk. Un tas, ko es redzu, ka tad mums ir šīs domāšanas cilpas kaut kādas, piemēram, es zinu, ka manai dzimtai ne labi, ne slikti, tad manai dzimtai ir apvienošanās tāds kaut kāds tas modelis, kas man ir bijis manai mammai, kas bija fantastisks burvīgs cilvēks, vienkārši, nu, burvīgākais cilvēks tiešām, bet ir vienkārši tas ir tāds modelis, un es fiksēju sevi pašā tās cilpas, ar kurām man jāstrādā, no kurām man jātiek rārā līnītēm pakāpeniski. Un tas, kā es tagad sāku domāt par to, ka vai nav gadījumā tas jautājums par to, ka to, ko tu pateici, man ļoti, ļoti patīk tas stāsts par to, ka es neesmu pieredzējis šo kaut kādu dziedināšanās procesu. Dziedināšanās tāds ļoti skaists vārds, tāds aspāzīsks vārds, ja, bet mēs varam pat ļoti trivializēt, vienkārši pateikt, ka tu neesi piedzīvojis uzlabošanos, atvieglojumu, šīs izmaiņas neesi piefiksējis. Un ka, kā tu pasaka, te ir tagad jautājums par to, ka vai mēdī to saprot vispār, par ko ir runa, jo es baigi dīvaini, ka es tagad tā notrivalizēju līdz mēdījiem, ka ja mēdī par to nerunā, tas nepastāv. Ja mēdī to stigmatizē, tad tas tiek nolikts pagrīdē un par to vispār vairs mēs nevaram runāt, tad veidojas kaut kāda subkultūra, kas vienkārši tajā dzīvo, kaut kādā tajā vienā otrā vai trešajā tēmā. Un tad ir jautājums par to, ka, piemēram, kādi pastāv tad kopējie sabiedrības priekšstati par kaut ko. Un te man, es divinā kārtā, es nezinu, vai man doma noķert, bet man nāk prātā atslēgas vārds ir selektīvā uztvere. Ka cilvēkam ir dominējoša selektīvā uztvera atkarībā ar mūsu priekšstatiem, mēs redzam caur tiem priekšstatiem kā tiem filtriem, un tad vai sabiedrība kā tāda, ja mēs nerunājam par individuālo līmeni, par sabiedrību, piemēram, ka Igauņi ir laikam savu okupācijas muzeju nosaukuši par brīvības muzeju vai par atbrīvošanās muzeju vai kaut ko tam līdzīgu. Es tiku, tur sākās šie procesi, ka tu sāc apzināties informācijas nozīmi, ka tu sāc apzināties to, kādā informācijas telpā cilvēki dzīvo, ka viņiem ir raksturīgi šajā informācijas telpai pielāgoties.
Un ka, ja mēs runājam par to upuri, man liekas, ka ir jābūt tiešām orientēšanai vai ir sapratnē par to, ka tajā informācijā, kurā tu esi, par to tu paliec. Tas, es nezinu. O... Jā, jā, es noķēru. Tas jau ir, redzi, man ļoti patīk īstenībā tas, ka mēs par to te tagad tā runājam, jo kamēr tu to formulēji, es noķēru lūko, ka atcerēsimies, kā sākās vispār psihoterapija. Viņi sauca to metodu, kad Freids ar Breyeru tur divatā gāja pie tām histēriskajām dāmām un mēģināja saprast, kāpēc tas viņas tādas ir. Viņi jautāja, kas notiek? Viņi jau lūdzu stāstīt. Un viņi pēc tam to nosauca par dziedināšanu caur sarunu. Jo tas stāsts parāda gan nu, emociju ģenēzi, gan to trigger situāciju, nu, to sākumo traumatisko situāciju, un par to reflektējot, mēs nonākam pie tās svarīgās katarses, emocionālās spriedzes un tādas atbrīvošanas. Un, nu, tas, būtībā es runāju par to pašu, kas, ko māksla mums dara, ja, ka kino filmā, tad, kad tas konflikts tur ir rūdzes, un pēdējās 15 minūtēs noteikti tur tā katartiskā cīņa, kur tad viss tas atrisinās. Un mēs mēģinām caur šiem stāstiem, caur šīm sarunām piedzīvot vispirms atklāsmi, pēc tam emocionālo tādu tā kā atzīšanos. Ja? Tur ir ļoti svarīgi šīs emocijas tiešām nosaukt vārdā un izcelt ārā. Bet tad beigās pateikt, un tagad ejam tālāk, jo tagad caur, es varu caur to sekundāro, tagad parunājot, es varu šos redzēt kā stāstu. Stāstu, kuram ir beigas. Es varu pabeigt stāstu. Un tad, kad mēs lietojam vārdu, vai tas ir okupācijas, vai tas ir brīvības muzejs, mēs varbūt neesam nonākuši līdz tam, ka mēs varam savu okupāciju nosaukt par brīvības cīņu. Saprot? Mums vajadzētu parunāt kādu brīdi, ieraudzīt, ka iemesls, kāpēc mēs tagad esam šeit, arī ir saistīts ar to, kā mūs okupēja, un mūs okupēja ļoti viltīgā veidā. Neaizmirsīsim, ka mums pie varas tajā laikā pašiem bija savs diktators. Mēs jau bijām autoritāra sabiedrība 10 gadus. Ar Ulmaņa valdīšanu. Mēs patiesībā kā nācija bijām noķēruši to, ka hei, vispār zināms tāds nu, vadonis līderis, tā ir forša lieta. Un joprojām mēs dzirdam to nostalģiju pēc vadoņa stingros rokas, kura tur nāks un viss tā drausmīgā retorika, jo tiklīdz mēs vadoni mēģinam atrast ārpus sevis. Un mēs kļūstam par mazohistiem. Mēs esam gatavi pakļauties. Mums ir jāmeklē tāds vadonis, kurš nevēlas mums pakļaut. Un tas būs cilvēks, kurš kratīsies no šīs lomas vaļā vai visiem spēkiem, visos iespējamos veidos. Nu, un šis te diktators Ulmanis, totalitārā režīma radītājs cilvēks, kurš atlaid saimu, domāju, ka ar otru diktatoru vārdā Josifs Stalins, viņi kaut kā vienosies. Un viņš paliks par mazo to vietvaldīti, to mazo diktatoriņu. Un tas lielais, nu, tur tā paņems. Un tam lielim, protams, nemazākajā mērā nebija kas tur vispār. Un tas ir likumsakarīgi, ja? Jo tas, kas mani aizskar nu, tieši kā pilsoni, kā cilvēku, ir tas, kā mūs okupēja bez ieroķi. Mēs nepretojāmies. Un tā ir viss, es par to joprojām turpinu izjust kaunu, un tas, protams, ir labs materiāls analīzē. Man ir kauns par to, ka mēs nepretojām. Nu, ka mēs negājām Ziemeļkara modelī, jā, Somu modelī. Mēs būtu zaudējuši, nešaubīgi, bet mēs būtu krituši kā cilvēki ar pašcīņu. Ar tā salika cilvēkus lopu vagonos izvedus Sibīriju nosprākšanai. Baigi skarbi. Klausies, ja mēs izējam ārā no tādas vēstures lietas, jo šitas atkal ir stāsts par to, ka jādams, kā mēs to interpretējam visu tās lietas, jo tu tagad pasaka to kaunu, viņš būtiski sajūt, ko tu saki, jā, jo ir bijuši līdzīgas sajūtas, bet man liekas, ka ir tiešām jautājums, kā mēs šo stāstu veidojam par sevi, jā, jo cilvēks, tā ir unikāla cilvēka identitāte vai būtības vispār, kā mēs pastāvam, ka mēs dzīvojam caur saviem stāstiem, es esmu labs vai es esmu slikts vai vēl kaut kāds mēs dzīvojam tajos savos stāstos. Un es iedomājos par šo stāstu par to autoritārismu, ka smadzenēm tātad pēc būtības smadzenes dzīvo ergonomijas uzdevumā. Smadzenēm ir maksimums uzdevums nelikt sev pārāk lielas lodzi. Un tad sanāk tagad tā, ka piemēram, ja nāk kaut kāda informācija par jebko pasaulē, tad nāk informācija, ka tu esi upuris un tev ir jā, vienalga, kas tev tur nāk, ja kaut kāds autoritārs piedāvājums dzīvē, ka tad ja tu neesi iemīlējis, bet es uzvaru vārdu iemīlējis un tev ir
iepaticies un tu izbaudi procesu, kā tu analizē informāciju un salīdzini informāciju, tad tu principā esi smadzeņu pamatbāzes instinkta impulsā, tad es mēģinu atrast tableti. Es mēģinu atrast vienkāršāku risinājumu, mēģinu atrast tableti. Tad, sanāk, tas ir tāds evolucionārās bioloģijas tāds pamat uzstādījums, tad es negribu katru dienu atcerēties, kur man vannes ir tavā tumsā nospējas slēdzi. Es gribu vienkārši automātiski, tas ir tā kā smadzenēs tā bazālā ganglija, kas vienkārši ir automātiskai ieradumi, tur man tas ir nolikts un smadzenes vispār nedarbojās. Mēs braucam ar mašīnu. Man ik pa laikam lekcijās kaut kāds jautājums, kā jums liekas, jūs braucat ar mašīnu ar intelektu vai kas tur notiekās? Tad tu izbrauc, tu var izbraukt caur pilsētai. Un runāt pa telefonu, nepiekasiet, kā tu izbrauc caur pilsētai. Jā, precīzi. Jā, jā, jā. Nu, tātad smadzenes darbojās pēc ergonomikas principa. Maksimāla vienkāršība, nenoslodzīt un tā tālāk projām. Līdz ar to sanāk, reku tad ir jautājums par to, ka mēs aiziet, tā kā mēs pirmajā sarunā mums jau bija tēze par izglītību, man viss vienmēr aiziet uz izglītību, ja bērniem vai mums vienalga, kurā pieaugušā vecumā mēs neiemīlam šo procesu, ka es domāju, ka es analizēju informāciju, man tas patīk. Tad tur nekas nesākās. Ja man tagad kursā, piemēram, vakar bija pirmais, atkal jau kādu jaunā grupu ienāca iekšā un kaut kāds, un es viņam saku, draugi, jums pirmā lieta, ko jums šeit būtu jāiemācās darīt, un es centīšos to palīdzēt, jums ir jāiemācās iemīlēt, izprast sevi. Es iemīlu to. Nevis vienkārši tagad tu tā trīs nedēļas izturēji, bet tev jāiemīl franču valodu, un tad tu runās franču valodā. Nu, piemēram. Un šis ir tas jautājums par to, ka arī tad upuru lomaliski visos. Tu pateici sākumā to tēzi par to, ka trauma bez traumas nav iespējams. Man parasti tā tēze, ja mans tēvs būtu Buda, bet mūžu nogalē, varbūt es būtu jēdzīgs cilvēks. Bet tāpēc, ka man māte bija tāpatās lieliski burvīgi skaists, nu vienkārši burvīgs cilvēks, burvīgs sievieti. Tāpatās, nu kā viņa arī bija augusi visiem šķībumiem pēcgaru laikā, līdz ar to, tas tā kā tāds defaults, factory settings, tad fabrikas uzstādījumi mēs ienākam ar traumām, un mūsu uzdevums principā ir iemīlēt viņas lienītēm pārslēgt. Jā. Atslēgs vārds ir iemīlēt. Un ja tur nav iemīlēšanas, tad kā tur bija gribaspēks, vienmēr zaudēs gribaspēks vienmēr zaudēs zemapziņai, nosacītiem kaut kādiem dziļākiem instinktiem, kas mums ir ģenētiskajā dispozīcijā un tā tālāk. Nu tā kaut kā, tad ka tas iemīlēšanas faktors, ka iemīlēt šo izpēti, šo analīzi un sevis uzlabošanu, attīstīšanu. Jā. Nu, tur jau es redzu uz to visu skatos, kā uz jautājumu. Mēs bieži vien uzskatām, ka tas mums jādara vienatnē. Nu, ka es viens sēžu, meditēju par savām problēmām, viens pats atrisinu, bet nē. O, dziedināšana, tāpēc jau notiek, tā ir saruna. Tur divi vismaz tur ir. Vai trīs, jā, atkarībā no tā, kas tā par sarunu. Un man ir vieglāk sevi iemīlēt, ja es sajūtu to beznosacījumu mīlestību, kas nāk no otra. Un tas ir viens no superīgākajiem punktiem, ko es, protams, paņemu no Kārla Rodžersa. Tas ir skaisti. Lažam tu. Tas ir skaisti. Turpinam sarunu izkārtībā lieliski. Mums bija patiesības moments. Uz kuras tējas? Par Rodžers? Jā, šitas bija. Jā, par Kārla Rodžers, kuram bija tie trīs terapijas noteikumi. Nu, kam ir jāizpildās? Es pateikšu, tad vonā mums viens elements, dekorācijas elements nokrita. Tāpēc mēs tad tā smējamies. Dzīvosimies pa tūplāniem, jā, Artur. Ok, lieliski. Nu, vienkārši norālā masku, jā. Mums uz sienas ir apmetumā caurumi, tā kā. Kolozāli, ok. Jā. Jā. Nu, lūk. Un tur ir trīs baigi elementāri noteikumi. Beznosacījuma pieņemšana, ka tu vienkārši cilvēkam iedod sajūtu, ka viņš ir labs tāds, kāds viņš ir. Jā, viņam tur ir tur kaut kāds progresa uzdevums, viņš kaut ko grib dziedināt, bet tu viņu jau tagad mīli. Tu jau tagad jau pieņem. Tu jau tagad viņu ielaidzi un dod viņam šo cilvēcisko siltumu. Neprasot no viņa neko atpakaļ. Viņš var nebūt tāds pats par tevi. Bet tu saproti, kāpēc viņam tas ir vajadzīgs. Šis fakts apstāvots tālāk. Tur ir empātija, jā, pēc pieņemšanas seko mēģinājums. Un empātija nav tas pats, kas līdzjūtība. Mm-hmm, mēs bieži vien jaucam tos, mēs domājam, ka nu, tas ir... Nē, empātija ir spēja aptvert nu, tā kā tādā savā uztverē, iemodelēt, iekāpt otru cilvēku emocionālajā pasaulē. Un tas ir super jaudīgs ierocis. Nu, ne ierocis, tā pateicu. Instruments. Instruments, jā. Un, starp citu, empātija ir tā informatīvā sadaļa, ka es varu otru cilvēku varbūt netik daudz sajust, bet es varu informatīvu konceptu saprast viņu priekšstatus un tā. Jā, un tajā terapeitiskā telpā, tad uz šīs pieņemšanas bāzes es pamazām ieiet tā otru cilvēku pasaulē, ieraugu to viņa acīm. Un tas teiciens, man ļoti patīk tas teiciens, ka mēs te citreiz fantazējam par telepātiju, bet mums ir empātija. Bet mums nav jālasa citreiz cilvēku domas.
būtu baigi labi iemācītos sajust viņu sajūtas. Un mēs to pārsvarā diezgan rēti izmantojam. Tam ir vajadzīga tā koncentrācija. Un trešais ir pašam būt autentiskam tajā brīdī. Tas, ko sauc tādā diezgan tizlā vārdā, kā kongruitāte vai kaut kas tāds, nu, nevar iztulkot, viņš neko neizrāst, nekādas asociācijas, bet tas būtībā ir tā, ka tajā sarunā ir vieta, es varu runāt ar cilvēku, un jā, man viņš patīk, es viņu mīlu, bet tas, ko viņš saka, ir sviests, nepiekrīt, tad es drīkstu to darīt. Es ir drīkstu uz viņu sadusmoties, ka viņš izturās drusiņu, nu, tā kā nekorekti, un ka tā ir daļa no terapijas procesa redzēt, ka tevi var mīlēt un uz tevi var dusmoties. Nevis, ka tad, kad tev, uz tevi dusmojās, tev uzreiz pārstāja mīlēt. Tev, tas ir signāls. Nemēģini darīt lietas, ja, kas citu sadusmo vai sarūktina, jo tad viņi momentā pārstās tevi mīlēt. Un tas tā nav, ka mūsu cilvēciskās attiecības patiesībā viņam būtu jāspēj ietvert arī adekvāti konflikti. Mēs varam nepatikt viens otram riepties kādā brīdī. Par to izrunāt, ieraudzīt un visbeidzot, ko tas dod visu. Ja, ja mēs sākam ar šo tēmu, bāzes uzstādījumi, kad tu saki, kā iemīlēt franču valodu. Vai tas būtu jādara? Vai Raini Latvijas gadījumā? Jā, vai Raini Latvijas gadījumā. Rainis pēdējā laikā arī spelnījies, ir izrādījies, ir normāls čekas aģents bijis. Jā, nu tur grāmatu aizmirst, kā viņam bija. Tas žurnālists ir uzrakstījis. Tā ir atsevišķa tēma, atsevišķa zarunē. Jā, tur Raini normāli komunisti sponsorēja, tur vienkārši ir tur šokējoši, ir, kad Rainis un Lācis, ja tie ir bijuši tādi normāli, tādi, jā, nedomājies, tur tagad Ukrainā būtu divi viens zēnieks, viens rakstnieks, un abi tur baigi aģitēt par šo Putina ideju. Nu, tāds kaut kas. Wow, okay, jā. Jā, tā kā Raini... Un atvienot, iemīlēt franču lodu. Paliksim pie franču. Jā, paliekam pie franču lodu, sorry. Šim teicienam iemīlēt Raini parādās ļoti daudz dažādas nozīmes. Jā, wow, okay, nu, redzi, pasties, ko nozīmē tomēr. Informācija. Jā. Mhm. Ok, iemīlēt franču lodu. Iemīlēt franču lodu. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē pāriet stadijā. Mēs divi svešinieki, es un franču lodu. Nu, neko nesprotu. Mēs satuvinamies. Mēs kļūsam par draugiem. Un tajā brīdī es arī pāraugu savu šo iepriekšējo stadiju, to es stadiju, kur es biju svešāts, atsvešināts no tā. Un ka būtībā, kas tad ir, Jungs jau ļoti skaisti pateicis par psihoterapiju, ka tas, nu, mēs neko nevaram izdarīt ar savu pagātni, mēs nevaram pārtaisīt, bet mēs varam pāraugt savu iepriekšējo redzējumu uz to visu. Un ka cilvēki netik daudz atrisina problēmas, kā pāraugt un pāriet citā apziņas, pašapziņas līmenī, un piekšņi ieraugt to citādāk. Un tas arī būtu tas īsā atbildes jautājums, kā risināt šo te upuru tēmu. Ieraudzīt, ka upuris maina lomas, un te viņš ir varmāk, te viņš pats ir glābējis. Jo kāpēc arī vēl viena tēma, nu, kas iespējams, mēs pieķeram to ezotērikas plānu, bet cilvēki tik šausmīgi daudz interesējas par garīgumu un par visu pārējo. Nu, tāpēc, ka tas prasība pēc sevis glābšanas. Un bieži vien tie, kas sāk savu nu, šo te procesu ar to, ka viņi mēģina vispirms izglābt citus, nu, tas ir tā ir tā manā skatījumā viens no galvenajiem testiem. Ir jautājums par to, kur, ja kāds mēģina palīdzēt otram, tad ir jautājums, un viņš sevi ir jau paspējis palīdzēt. Jā. Jo citādi sanāk, ka viens traumēts cilvēks savu traumu. Aklais vai aklo. Jā, risina caur to, ka viņš stāsta, ka viņš palīdz citiem. Un tas man ir viens ļoti spēcīgs kritērijs, ja es tur neredzu tajā cilvēkā, nu, kas ir, ko es gribētu saukt par skolotāju, es viņā neredzu to iekšējo darbu, kas ir veltīts darbam ar traumām. Tad nu, man lielākoties nav interesanti klausīties. Nu, tajā līmenī, kur viņš vēlas dot padomus, nepaldies. Šitāds padomus es arī pats varu dot. Pats sev tur mierī. Man bija analoģija par to, ka vai šis cilvēks ir pūdu sāles apēdis, un vai viņš praktizē to, ko viņš stāsta. Jā. Tās ir tās divas lietas, jā. Jo es tiešām redzējis vienkārši pat profesionāls treneris, kas nepraktizē to, ko viņi māca tur vai tur, vai arī garīgajās praksēs arī tas pats, jā. Un tad tajā brīdī tu sāc skrīties uz to, kā uz marketingu, jā. Nu, vairāk, bet mazāk, precīzi. Uz brendu lietām, jā. Jā, klausies, šitas ir par tām informācijām, par upuriem, tu pateici,
Tad, ja es esmu, nu, nosīties pārfrāzējot, tad mēs esam kā upuri situācijā, kurā mēs izvēlamies būt principā mazohisti, un ja es izvēlos būt mazohists, tad mēs principā, tur tas paradoks ir par to, ka mēs nevaram būt empātis par citiem, un mēs nonākam šitā apburtajā lokā. Es gribu vairāk mīlestības, bet es nevaru saņemt vairāk mīlestības, tāpēc, ka es nevaru pat iedot to mīlestību. Un šis ir viens no tiem iemesliem, kāpēc es sāku savos kursos likt piedošanas prakses. Nu, ka tā tāda viena no fundamentālām lietām, jo šis ir ārkārtīgi interesanti par to, ka, ja, nu, kad bija tas piemērs, iemācīja mēģināt ieraudzīt dzīvi kā skolotāju, kas skan ļoti abstrakti. Tā pašā laikā iedomājas kaut kādu situāciju, kas tev ir sarežģīta, tu viņu mēģini tā kā saprast un atšķitināt, un ja tu pasties uz to situāciju, kas ir ļoti sarežģīta, tev tiešām ir sāpīgi kā uz klavieru stundu. Tu taču neapvienojies uz klavieru skolotāju vai uz klavieriem par to, ka Dievs man nesanāca to, un tagad ir man, es esmu slikts klavieru spēlētājs, piemēram. Tu vienkārši būt, ok, lā, būs jāmēģina no citas puses, būs jāsagatavojas vēlreiz, vai nu, kaut kas tamlīdzīgs, ka mēs ieraugam, vienkārši nomenam attieksmi pret lietām, ka tas ir mācību process, vai ka mēs ieraugam savu māti savādāk, man, par mammu bija, par citu man ļoti ilgi nevarēja saprast, kā man tik vaļā no tā trigera, un tā kā ar vecākiem mēdz būt, ka kaut kādā brīdī kaut kādā formātā vecāks saka, un tev vienkārši uzvelk. Un vienalga, cik tu esi vecs un tā tālāk, un šis bija tas klasiskais stāsts, ja grib pārbaudīt savu garīgumu, aizbrauc pie vecākiem, precīzi. Vai nepadzīvoties jā. Un tā tālāk, un, un es katru reizi, tad es saprotu, ka es varēju jau tagad 5 minūtes izturēt pēc tā triguru, 10 minūtes, nu tā kā burtiski, tā kā es audzēju to laiku, un tad man aizgāja līdz tādam interesantam stāstam par to, ka mana mamma, piemēram, kad audzināja mani, tad loģiski tā viņa ņēma no savas bērnības pieredzes, kā audzināt. Viņa bija uzaugusi tur pie Jaungulbenes, kaut kur Slavītēs, tur pie tantes, kurai uzdevums pēc kara bija vienkārši izdzīvot. Tad, emocijas noliekam malā, visu gaušanās noliekam malā, dari, tad 5 no rīta govis ir ārā, ja ir kājām augsti, kā siltajā sūdā, sasildi kājas, un vienkārši daramies. Un es saprotu, ka principā mana māte, viņa jau nav analizējusi, viņa nav gājusi kaut kādā emocionālā intelekta kursos vai konservatorijā, nekas tās nav dots, viņa māca principā pēc tā, kā ir tante mācības. Tad mana māte mācīja mani dzīvot vai kaut kā vispār audzināja mani, kā nosacīti audzināja viņu 1910. Gadā dzimis cilvēks. Tad mani, principā, šobrīd audzina 1910. Gadā dzimuši cilvēki priekštēt. Un es padomāju, vai viņas tante, kurai mamma arī droši vien dzimusi 1880. Gadā, piemēram, vai viņas tante arī bija kaut kāda emocionālā intelekta kursa, vai viņai bija kaut kāda arī visticamākā nebija. Tas nozīmē, ka iespējams, tenī brīdī, kad mana mamma kaut ko man stāsta, man stāsta kaut ko 1500. Gada kaut kādu konceptu un uzstādījumu. Un tagad es kaut kādā brīdī to ieraugu, man paliek daudz vieglāk. Tikai tāpēc, ka tu ieraugu to perspektīvu, jo skaidrs, ka arī manai mammai bērnība bija ārkārtīgi piņķirīga, ārkārtīgi sarežģīta. Viņai pēc tam tur dzīvē ļoti daudz, kas skaists atvērās. Bet principā, ka man ir darīšana ar 15. Gadsimtu, ja vien pa vidu neienāk šis process, ka kāds šo upura vai šo nezināšanas neapzinātības tad, tā kā secību pārtrauc ar kaut kādu sevis iepazīšanu un sevis izmainīšanu. No tā. Nu, es teiktu vēl strakāk, tu nes pats sevī to 15. Gadsimtu. Allu, tu dēr. Ja, kamēr es to neizmainu, es esmu tās ķētes turpinājums. Jā, un protams, vēl tu nes sevī arī 10 tūkstošu gadu pirms mums. Iekams, es nesāku lēnītēm skrubināt to visu nost. Jā, precīzi. Saprot, tas paradoks bija tāds, tad, kad es sāku nu, tā nopietni nodarboties ar jautājumu, kāpēc mans intelekts vispār nepalīdz man risināt dzīves krīzes, kas bija. Nu, tāds. Mm. Jā, nu tāpēc, ka es... Tu nonāzīši šim jautājumam. Jā, es sapratu, ka es varu savu... Zin, man ir diploms, ja tur tāds, man ir diploms šitāds, un es neko no dzīves nesaprotu. Man ir tur maģis diploms filozofijā, doktors socioloģijā, baigi forši. Cik man... kādā vecumā tu to tā domināsi? Tā tu pateikšu, tas ir mīnus kaut kādā 8 gadi, man 45, nu 36-7 gadu vecumā. Mm. Okay. Nu, tāds normāls pusmožu krīzes kandidāts. Tāds. Un gribētu uz teikšanību brīdī, labrīt. Jā, labrīt, jā, vienti. Jā, okay. Labrīt. Okay. Un es biju totāli vīlies pats sevi. Nu, es vienkārši biju nonācis līdz situācijai, kas ļoti svarīgi tāds tīpaši tiem cilvēkiem, kas dzīvē ir kaut ko nu, paspējuši sasniegt. Ja? Tu pats esi viens no tiem, kad izdevās izveidot sevi savu profi, nu, tu tiki līdz kaut kādam līmenim, un tad tu varēji tajā brīdī pajautāt. Ok, tad ir jautājums. A, kur tālāk? B, vai es jau kaut kas esmu? Nu, lūk. Un es tajā krīzē pēkšņi sapratu, ka tas viss, kas man ir, tas viss tas sasniegtais. Būtībā bezjēdzīgs. Tajā, kur es esmu tagad nokļuvis, man nepalīdz nekas. Ja? Kāpēc?
Tāpēc, ka es nekur nevienā brīdī es esmu meklējis patiesību, bet es neesmu meklējis sevi. Es esmu atradis patiesību, bet es neesmu atradis savēju patiesību. Un tad saprot, bet es zinu tik daudz, es varu tev rekur parunāt, es zinu, par Platonu, par Sokratu, par Aristotelu, par nezinu ko vēl. Nu, un kas notiek tev laulību? Nu, pakaļā ir man laulība, nu, cauri ir ar man laulība. A kāpēc cauri ir ar tavu laulību? Nē, labāk parunāsim par Platonu. Jā, nu, redzi, kas notiek. Mm. Un tā, protams, bija, es noķēru, ka mans intelekts ir vienlaikus bijis vienmēr man stiprā pils, man aizsardzība un veids, kā man nebūt kopā ar savu emocionālo daļu, nebūt ar šo savu to dzīves pieredzi, arī ar savu garīgu daļu. Un kad es vīlo sevi galīgi un pilnīgi, kad es biju izdarījis lietas, kuras es nezināju, ka es varu izdarīt, un es atklāju, ka mani, jā, mani tas mežonis ar viss, tur viss ir spēkā. Visi mūsu evolūcijas ķēdīti mūsos nāk līdz visu arhetipālajā līmenī. Dzīļu tajā, nu, dzīļu psiholoģijā, bezapziņas psiholoģijā. Nu, kāpēc tu tev kurs bezapziņā? Nu, tad es tevi sakoju līdz dažām tām. Tie tā zini, ka tu par bezapziņas valodu runā. Bezapziņa ir mūsu lielā kolektīvās pieredzes vēsture, kur visu laiku mums čukst pareizās atbildes. Un viņi čukst ļoti, nu, tā varētu teikt, bibliskā līmenī. Jo, nu, Bībeles viens no pamatstāstiem, ja, kas ir... Pirmais ir, kā viņi tika izraidīti no paradīzes, zaudētās paradīzes stāsts par to, ka, lūk, toreiz man bija tik jauki, un tagad man ir tik slikti. Un cik cilvēki nav gatavi, viņi ir gatavi reflektēt par to, toreiz bija tā, tagad ir tā, jā, un tagad traki. Nākamais stāsts, par, kas ir ļoti aktuāls, Ukrainas kara sakarā, Kaina un Ābela stāsts. Un mums pašiem ir vietējais tas stāsts, mums ir tā divkopiena struktūra, kas ir stāsts par divu brāļu naidu. Kur viens brālis neskapēc domāja, ka otrs ir dievam tīkamāks. Un par to skauda. Un nevarēja izturēt. Un nogalināt to otru. Un tas ir tas, kas... Nu, un Ukrainas stāsts, ja, Ukrainas Krievijas stāsts ir tāds Ukraina. Vienkārši pārāk. Nu, tas ir... Tad, kad salīdzina viņus, kā nācijas attīstās. Krievija attīstās šitā un Ukraina tā. Un tajā... Krievu līderi smadzenē, viņš nevar pārdzīvot, ka Ukraina iet uz augšu, ka Ukrainai kaut kas pozitīvs mainās. Jā, tur ir problēmas, bet tur ir demokrātija. Un Ukraiņi sāk dzīvot labāk. Viņi ir tik līdzīgi man. Nu, kāpēc ne es? Nu, kāpēc ne es? Nu, kāpēc? Nu, un tad viņš ņem zobenu un iet ar kāru virsū. Un mums jau teica tas pats, un mums arī visu laiku liekas, ka, nezinu, nu, tā otra kopiena kaut ko tādu dara un zina, ka kaut kas viņiem labāk tur sanāk. Jā, tur, nu, mums ir miljons iemeslu uz otru apvainoties. Un mēs šeit izspēlējam to seno iekšēju arhetipālo brālis pret brāli situāciju. Un man īstenībā es tā pie sevis nodomāju, a ko mēs tad, kad mēs sakam brāļu tautas, piemēram, mēs tad adresējam to lietuviešiem vai gauņiem, a mēs domājam ko? Mīlestību? Jeb viņiem viss ir bišķi labāk, vajadzētu drusku viņus tā kā, nu... kaut ko izdarīt, lai viņiem ir tikpat slikti, kā mums, teiksim, nu, ko, jeb ko darīja mūsu senči, nu, tas pats Rūsiņš, vienkārši man sanāca te ar brīnšīgo vēsturnieku Geidām, viņam ir tās Rūsiņš, nu, ceļojumi par Rūsiņu takām, un viņš stāstīja, ka Rūsiņš ir budžeti plānojis, ka tur plānojis tik un tik, viņam ir tā, un tad tos atlikušos procentus 15 viņa aizies no Igauņiem nospers, vienkārši, nu, tāpēc, ka tur viņi gāja reidos, nu, tā kā vikingi, un gāja vienkārši paņemt, nu, nolaupīt, ja, un tre, kur ir tās brāļu tautas, nu, šitā, un alianse ar vācu bruņiniekiem. Mm. Jā, tātad vietēja latvieši tāda vietvalža ar vācu bruņiniekiem iet laupīt igauņus. Labi, bet arī interesanti, ka mūsu sarunā tu iegāji ļoti tādā personiskā stāstā par to, kā tu konstatēji, ka ir diezgan piņķerīgi tā kā analizēt sevi, tāpēc, ka gribas intelektuāli būt, un tu ļoti ātri pārslēdzies uz stāstu par Ukrainu un par politiku un tā tālāk. Jā. Nekas zīmīgi, es ļoti pateicos par to, ka tu esi personisks. Tāpēc, ka bieži vien tas ir, man liekas, ka arī mēs ieejam praktiski arhetipiskumā, tā kā mēs esam personiski, jo šī bija viena no tādām lietām, ko es sapratu, ka man kaut kādās konferencēs, kad es kaut kādus stāstu, es nedrīkst palikt tikai intelektuāli līmenī, mums ir jārunā arhetipiskā, tad principā cilvēkiem tā empātija labāk saslēdzās, un tur bija tas smadziņu pētījums unikālais par to, ka, ja es stāstu kaut ko emocionāli, kas ir arhetipiski, to saprotams par savu mammu, tā vai kaut ko tam līdzīgi, tad otram cilvēkam aktivizējas tās pašas smadziņu zonas.
Un tas ir vienkārši unikāli, kas principā sanāk tam pat nav aizsardzība. Tāpēc, ka tu sastaidzies ar to zemapziņas kaut kādiem tiem elementiem un tā tālāk. Jā. Tāpēc, ka, saprot, kas ir Junga absolūti fenomenālā lieta, ka tas, pēc man nāca tas kā apgaismība. Ka es sapratu, ka mīts visu laikos mūsos risinās mitoloģiskās tēmas, tas narratīvs. Viņš laiks mani iekšā ir mitoloģiskais narratīvs. Patiesības meklētāja narratīvs. Jā? Šis te cilvēks, kurš iet meklēt to zelta graudu, caur kuru viņš sapratīs visa likuma sakarības un tā tālāk, ka tas ir, nu, burtiski tas nu, quests. Un ka es šajā procesā es tik daudz ko piedzīvoju, tik forši tas viss ir. Un viens no tā questa sākuma punkts bija galīgi un totāli vilties sevī. Vienkārši neatstāt sev ne mazāko kripatiņu pašsieņas un pateikt, es esmu zaudējis visu. Labrīt. Sap citu, te tas Joseph Campbell, droši vien ziņā to, jā. Un man liekas, tas viņa Hero's Journey varoņa stāsts, man liekas, ka tā ir viena no tādām lietām, ko es nezinu, vai tas neskan pārāk traki, bet viņu mācīt sociālajās zinībās kā principu, kā vispār cilvēks aug un attīstās. Un mani, ka zīmīgi tiem, kas ir tāda racionālāka cilvēks, var pateikt, tad Joseph Campbells, tu zinās par viņu vairāk nekā es, bet tad viņš kā antropologs bija konstatējis par to, ka šie 12 nosacīti attīstības soļi, kurā cilvēki attīstās un cilvēki sabiedrības attīstās un cilvēki dzīves iet cauri. Tādā racionālā aspektā zvaigžņu kara Lukas būvēja zvaigžņu kara scenārijus pēc tā, un Camerons, es tikai nesen konstatēju, ka arī James Camerons savus filmus ir būvējis šī stāsta. Man liekas, ka tagad izstāsta, ka Cameronam būs top 5 filmas pasaules vēsturē, kas ir trīs viņa filmas ir top 5 filmas pasaules vēsturē. Jā. Kā zemapziņa strādā, kā šis bezapziņas faktors absolūti strādā. Un klausies, mēs vienu lietiņu tu iesāk runāt par to, arī, ka tu nonāci līdz tajai vilšanās sajūtā, kas tev pārslēdzās, kur tev, kas tev kādā brīdī, kā tu sāki to savu ceļu, tad šajā Hero's Journey, piemēram, ja? Tad, kā sākās tas tev ceļš, ka tu sāki iet uz to sevis izpēti? Ne tikai intelekts, bet tiešām sevis izpēti. Nu, pirmkārt, jā, nu, paldies, ka tu pievedēji Campbell. Es jau redzu, mēģinu izvairīties no tāda vārda piesaukšanas, nu, ne tāpēc, ka man grūti, bet tāpēc, ka tad atkal mēs aizējam beigos intelektos. Jā. A, tas ir vienīgais, mans ir redz, ka es varu tēlot gudrovēcīgi. Labi, ok. Nu, nē, es tev pateicos, jo tagad ne es tur, vai ne, tagad mēs par Campbell parunāsim. Tā, nē, mans tas ceļojums, nu, kā, saproti, man tur ļoti patika tā tēze, un ko es arī pēc tam ir, James Hillmans arī ir iznācis fantastiski grāmatas, saucās Viduspārēji, pēc pusmūža krīzēm. Iesaku visiem, kas grib saprast, kāpēc dzīve pusē sākas no jauna. Nu, un kāpēc tas ir obligāti? Nu, ja tu gribi tiešām kā cilvēciska būtne izdoties, nu, lai tev izdotos tas tavs pašrealizācijas ceļš. Nu, lūk, un tur tajā procesā ir obligāti tā sajūta, ka tu esi, ka tu neko vairs nevar izdarīt. Kad esi pilnīgi bezspēcīgs. Tā nav neviena resursa. Ego krīze jau, kāpēc viņi tik ieilgs? Tāpēc, ka ego ļoti ilgi saka, nē, šī ir tā grūta nedēļa. Nu, grūts mēnesis. Bet es drusku pacietīšos, samākšos, ne, man ir manas kompensācijas, nezinu, tur paskatīšos seriālu, iedzeršu vīnu vakarā. Man ir veids, kā es to visu anestezēšu. Es pārdzīvošu, un es iziešu ārā bez šī pazemojošā, apkaunojošā zaudējuma sajūtas. Un tas joprojām ir mūsu šis tā racionālais ego, kurš saka, mana dzīve balstās uz maniem panākumiem profesijā visur citur. Un es, kā cilvēks, izdodos un sanāk tad, ja es tur gūstu tādas likumsakarīgas vienu no otru izrietošas uzvaras. Un tie, kas tā nemāk, nu, tie ir lūzeri, nu, tāpēc, ka man zaudēt nesanāk. Nu, es nezaudēju, jo es protu izvairīties no zaudējums. Es strateģiski gudrs, plānoju resursus, man ir zināšanas mērķis, man ir plāns, viss man iznāks. Nu lūk, un es vienkārši šeit pa dzīvi kā uzvarētājs. Un šī te naiva pozitīvistiskā domāšana, viņi ir ļoti forši, tad, kad tev ir 16 gadu. Tāpēc, ka tad tev tā ir jādara, tad tev ir jāuzbūvē tā. Tev ir jāiepazīst pasaule, mēģinot iekļauties tās noteikumu un normu tīklojumā. Bet tava pašizaugsme sākās brīdī, kad tu to esi izdarījis, sapratis, ka tas nav tavs, un tev jāmeklē savs. Bet tu nenonāc līdz šajā apziņai, kamēr tu neesi vīlies tajā. Un vilšanās un sakāve tur ir obligāti iestrādāt iekšā. Jo citādi, tu saproti, es taču, kur jau tas paradoks? Es varētu paņemt Campbell izlasīt. Teikt, nu, tāds Campbells tur raksta, jā, tur ir kaut kāds varoņu ceļojums, un neatiecināt to sevi. Jā, absolūti. Man bija sākumā ļoti piņķerīgi, kamēr es vienkārši, kur, kas, ko, nu, tiešām, jā.
Nu, kaut kādi cilvēki kaut kur tur viņiem ir tas ceļojums. Un es esmu jau pie 11. soļa, man viss ir kārtībā. Jā, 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 es varu, jā, jā. Man ir lietas, nu, paskatiet, man ir ko parādīt jā, jā, pasaulē, apsies, panākumi, jā, viss pārējais. Un es, un tā nonuļošanās sajūta, jeb tā sajūta, ka tu, nu, ka tavs vecais šis te tēls un priekšstats pašam par sevi, tev pašu vairs, un tu viņam pats vairs nevar noticēt. Un tas ir vispār fantastiski acis atvarošs un uztveri atvarošs moments, un es tajā brīdī piedzīvoju. Nu, es nevāku to citādāk nosaukt. Nu, kaut kāda dieva žēlstība piedzīvoju. Vienkārši kāds lielāks un stiprāks par mani atnāca, uzlika rokas plecs un teica, viss kārtībā, būs labi. Un nevis teica, bet lika to sajust. Un tā ir milzīga atšķirība. Ka es piedzīvoju šo te sajūtu, ka es te neesmu viens pats, es esmu vispār daļa no lielā procesa, un manī ir šī dievišķā dzirgs, kur ar mani var tagad runāties. Ja? Un pats iestrākais bija tas, ka tad, tajā brīdī tas mans racionālis prats saka, nu tāda zaķīta atlidojām. Tu tā te sevi par tādu zinātnieku tā kā pozicionēji. Tu te tā, nu, visiem stāstīji, ka ir zinātne un tikai zinātne, un tur vai ne ārpus tā nekas nav. Un pēkšņi izrādās, ka ir. Ko tagad darīt? Neko. Atzīt, ka ir notikušas pārmaiņas. Un dzīvot tālāk un pieņemt sevī šo. Nu, stīvi, ja es turos pie tā, kā bija, tas neko neesmu iemācījies. Tad, acīm, tad man vienkārši jāgaida otrs tāds pats vai pats smagāks trieciens. Jo, nu, krīze jau skaties, kā ir. Jo tev ir stiprāks, foršāk ekipēts ego, jo viņi grūtāk ir nokaut. Pasakās, tas parasti tā vieta, kur viņi iet ar pūķi cīnīties. Pūķis ir pēc definīcijas lielāks, stiprāks, nejaukāks. Viņam ir, principā, viņi uzvarēt nav iespēja. Tā ir tā stulbā sajūta. Man jāiet tā jālā, jāatrod uz pūķis, jānocert viņam galvu, bet viņš tik ir milzīgs, spēcīgs, un viņš ir gatavs. Un viņam nav vispār nekādu jautājumu par to, kāpēc. Viņam vajag paēst. Jā, viņam vajag paēst. Un tagad man ir jāatrod veids, kā šo neiespējamo uzdevumu paveikt. Un izrādās, ka tajā procesā ir pieļaujams, ka tad, kad es to veicu, es tur vienā brīdī nomirstu. Metaforiskā, protams, nozīmē. Proti, es vienā brīdī saprotu, jo kā tad es varu uzvarēt pūķi? Ja es tā kārtīgi padomāju, tad es ieraugu, ka pūķis esmu es pats. Un ja es ieraugu, ka es pārstāju redzēt atšķirību, jo kamēr man ir antagonisms, es pūķis, un pūķis uzvarēt nevaru, pūķis var uzvarēt mani, man atliek tikai izbeigties tajā brīdī. Ja? Es esmu gatavs nomirt. Jā, es esmu gatavs nomirt. Kā šis šobrīd es esmu gatavs nomirt. Jā. Un tajā mistiskajā brīdī notiek, pūķis tiek uzvarēts tajā brīdī, kad patiesībā tu redzi, ka pūķis ir tevis paši radīts. Ka tu esi pats tas pūķis. Un, jo iznāk no tās alas viens. Jā, sapcītu, šis ļoti skaists piemērs, vai ne? Ļoti skaists piemērs, jo kā reiz vakar bija mācība tajā sesijā vienā par stāstu par to pašu zemapziņu, kur mēs cilvēki, es vienkārši to bezapziņu kā zemapziņu apzīmēju, par to, ka mēs dzīvojam savu baiļu ietvarā, tad šī ir robeža, ko es ļoti labi zinu, ko es nepārkāpšu, tāpēc tas mans baiļu ietvers. Un tas bija tas, ko tu pieminēji par to kaut kādā brīdī, kad, sapcītu, kurā gadā, 36, 36 gadu vecumā tev bija tas? 36, 37, nu 36, tā kaut 37, kur, jā. Tad šis tas brīdis, kaut kādā brīdī, kad tu saproti, ka esošais kaut kāds tas baiļu rāms, kurā tu esi dzīvojis, tad ļoti skaisa analoģija par to, ka tu ieeji sabiedrībā, tu saproti spēles noteikumus, un šajos spēles noteikumos tu gribi kļūt kaut kas vienalga, kas pēc statusa, vai pēc mīlestības, vai pēc uzmanības, vai pēc naudas, vienalga, tu gribi kļūt kaut kas. Tad tu kļūst kaut kas, un tagad tu esi to sasniedzis, tad ir šis tad pirmais jautājums, kā tu dzīvosi ar to, ka tu to savu pirmo dzīves mērķi sasniedzis laikam. Tu esi nonācis izskūtam tam pirmajam tam solim. Un man bija depresija, ko es ļoti labi tā kā špaktelēju ciet visu laiku. Nu, man tur bija bohēma, es tur biju kaut kas, ko tur populārs, viss tā kā bija, zin kā, šokolādē, bet depresija. Un es ļoti ilgstoši teicu, ka es sāku nodarboties ar garīgajiem meklējumiem, tāpēc, ka Nu, man nebija nekāda beigā problēma, es vienkārši sāku meklēt. Un tikai pēc tam tu sāc analizēt, ka tev tas iekšējais spiediens paliek arvien lielāks. Un ja tu neesi iemācījies, un nekad beigās tiks, ja tu neesi iemācījies sevi mānīt veikli,
Un man liekas, ka es par laimi es nebiju tik ļoti labi iemācījies to darīt. Ja es neesmu cilvēks neiemācās sev mānīt veikli, tas nozīmē, ka viņam par laimi tā sirdsapziņa vai tas kaut kāds tas patīgums nāks ārā, un tad kaut kādā brīdī tu var sākt arī elpot. Bet ja tu fantastiski māks sev mānīt un atkal dēļ kaut kādām traumām, tu vienkārši atkal trauma, slēpšana, trauma, likšana pagrabā un tā tālāk, tas ir arī tāds veids, ka, piemēram, ka es gribu sev pasargāt, ne? Līdz ar to es palieku ļoti spēcīgs sevs mānīšanā. Un tad ir atkal, nu jā, jautājums par to, ka man agrāk bija tāds vēlme, provokatīva vēlme šiem cilvēkiem, kad es redzu, manuprāt, subjektīvu, pilnīgi stulbu pārliecības dēļ, ka es redzu, ka tur ir kaut kāda problēma cilvēkam, ka es viņu tūlīt izglābšu vai kaut kas tam līdzīgs, un es viņu tūlīt vilkšu ārā, tikai pēc laika tu saprotu, ka tā ir drausmīga agresija. Restīvi, ja tev neprasa padomu, ja tev neprasa to vai šito, tad nu, tas bija pirms gadiem 15, bet jebkurā gadījumā mēs katrs esam kaut kā savā dzīves stadijā un laikam Dievs dod tajos brīžos, kad cilvēks ir šinī zemākajā punktā, arī kaut kur tās depresijas, es redzēju, ka tu tā kā arī tev laikam līdzīgi bijis, ka lai gadās tā laba informatīvā bāze, labi cilvēki blakus, kas var aizvest, nu vienkārši parādīt kaut kāds virziens, uz kurien iet un tā. Oi, paldies tev liels, ka tu to depresiju uzliki galdā, jo... Nevarētu dzirdēt, cik daudz sarunas, kurās pateikt, paldies, ka depresiju uzliki galdā. Jā, tāpēc, ka man liekas, ka tā ir viena no... Ja tu vari pastāstīt, ka tu biji sasniedzis visu un vienlaikus depresijas, tad tu ar šo, šī ir, man tā bija viena no tādām... vienlaikus spožākajām, dzelošākajām adatām smadzenēs, kas iedūrās, ka mana izmisuma dziļums ir tieši saistīts ar man, nu, teiksim, to ārējo veiksmi. Mm. Ka es ļoti, un tu saki, ka tu nebija veiksmīgs sevis manīšanā, es biju veiksmīgāks. Man, es iepazinu savu ēnas pusi tikai caur to, kur es izdarīju lietas, kuras es nezināju, kas var izdarīt. Es sāpināju cilvēkus veidā, kur es nezināju, kas tā var kādu sāpināt. Es nezināju, ka manī tas viss ir. Un tikai caur un es ļoti ilgi mācēju sev pats izstāstīt, kāpēc tas, kā tas viss notiek, vispār nav man atbildība. Redzi? Un tas ir tas upura glābēja un vajātāja galvenā īpašība, kuram mēs uzkarināsim vainu un atbildību par notiekošo. Ja upuri saka, nē, man te pārdara, vajātājs saka, bet man ir taisnība. Man ir tiesība šito darīt. Es glābi teiktu. Vai vienalga. Jā, un glābēja saka, oj, es esmu tik ļoti vajadzīgs upurim, man ir tik ļoti svarīgi būt tam labajam cilvēkam, ka es nevis savas problēmas risinu, bet es otra cilvēka problēmas risinu, atkal es par savu dzīvi neatbildu, es caur atbildību par otru atsakos no atbildības par sevi. Cik smalka, ja, tāda sistēma. Un tas ir pārsvarā ar intelektu afeltīti cilvēku, vislielākais lamatas ir mēģinot apgaismot citus, nestrādāt ar sevi, tāpēc, ka nu, tev ir tā bagāža tik liela, ka tu vienkārši tev ir visu laiku ko citiem piedāvāt, bet tu aizmirsti, ka tā tikai, tas ir grāmatas plauktā. Tā nav dzīve. Ja? Un tajā brīdī, kad es ieraudzīju, ka tās grāmatas, cik viņas skaistas nebūtu, tas ir vienkārši cietoksnis, kurā es esmu patvēries no vajadzības sastapties ar sevi. Ka es varu aiziet grāmatā, idejā, lekcijā, viss kur citur. Un lai tikai man nebūtu jādomā par to, cik man drausmīgi slikti ir, ja? Ka man ir divi bērni, ģimene, man ir tur, nezinu, karjera, māja, tur mašīna. Man viss ir. Un man ir drausmīgi slikti. Un man ir sajūta, ka es esmu apmaldījies un nomaldījies. Un vienlaikus man nav neviena iemesla jautāt. Nu vai apšaubīt nevienu savu lēmumu. Es visu izdarīju pareizi. Es gribēju ģimeni, re, kur ir? Gribēja bērns, nu re, kur ir? Karjeru gribēja, nu re, kur ir? Es taču visu to gribēju. Tad kāpēc tās laimes nav? Ja jo viens no skaistākiem frāzēm, ko tajā laikā neatceros, kurš pateica, kādā sarunā, sēžu un domāju, nu tehniski man jābūt laimīgam. Tehniski man jābūt laimīgam. Nu pēc visu, jā. Ieši skaists salikums, jā. Tehniski es esmu laimīgs. Jā. un tu neesi. Un tāpēc es tev teicu paldies par to, ka tu uzliki. Jo tas ir tas brīdis, kur Es teiktu tā, ka tagad uz atpakaļ skatoties, nu, tad, kad tu to visu esi sasniedz, tad kā reiz ir vieta tai depresijai. Jo jautājums ir, kā tev šajā visā jūtas tava dvēsele? Ko viņi par to visu saka? Viņi vispār no šitā kaut ko gribēja, ko tu tev visu esi sabūvējis. Un izrādās, ka nē. Un izrādās, ka tajā intelektā, kur es sev biju noķēris lamatās, es biju apguvis racionālo prātu.
racionāla prāta, burvīgās priekšrocības. Bet racionālais prāts neatbild uz veselu virkni totāli fundamentālu jautājumu. Jo tas ir, tur baigi interesantā proporcija sanāk. Tad ļoti mazi jautājumi. Ļoti, nu, būtībā, faktiski, nu, tas ir pāris svarīgās lietas. Pirmkārt, manas attiecības ir nāvi, savu beigšanos, otrkārt, manas attiecības ir ciešanā, ciešana jēga, nāvis jēga. Tad veiksas tiek kaut kas lielāks par mani, saucam to par Dievu, dabu, pasauli, visumu, logos, kā jūs gribat. Un vai es ticu mīlestībai? Jo intelektuāli cilvēka viena no lamatām ir tāda, ka viņš nespēja līdz galam nocēt tam, ka kādu var bez nosacījumiem mīlēt. Un ka tas ir pa īstam. Nu, ka tas, nu, jo tad mēs varam atrast hormonus, tur kaut kādu tieturu slikti uzvedās. Nu, hormonu dēļ mums ir kaut kāda šīta irracionālā pieķeršanās, kur mēs neko nevaram izdarīt. Sociālā konvencijas kaut kādas, vēl kaut kas, traumas, viss kaut kas, bet tu visu laiku atsakies no tās idejas, ka beznosacījuma mīlestība ir, nu, tā arī saucās beznosacījuma, viņa nav pamatojuma. Un ja tu neesi spējīgs pieslēgties pats sevī esošajam šim te mīlestības kanālam, kas tev ir, viņš tiet tev cauri. Tāpat kā mēs visi sastāvam no atomiem, no molekulām, mēs visi kaut kādā ziņā sastāvam no mīlestības. Redz kā. Bet mēs varam to nezināt. Mēs varam būt pilnīgi akli pret šo. Un šī te saskare ar dievišķo atklāja, ka nu, tā mīlestība, kur viņi ir kā klātbūtne. Un viņi ir paši paskaidrojuši. Vai klausies, es tiešām negaidīju, ka mums bija tik skaisti šādi runāsies. Milzīgs paldies tev par šo atklātību. Man bišķiņ uz asaru sāk vilkt vienā brīdī. Un mēs tik pa laikam kodos savos, nezinu, tur mācību procesos. Tad mācību procesos es stāstu diezgan daudz par personīgo. Tāpēc, ka nu, es tikai ar savām personiskajām kļūdām, principā, kaut kādas lietas varu stāstīt, un nekur es jūtu, saprotu, un es gājis no tā cauri un tam cauri un tā tālāk. Un paldies, ka tu atveries tā publiskā telpā par šīm lietām, jo man liekas, ka ļoti gribās, lai tas nav tāds Instagram trivializējums par to, kad es stāstu par kaut kādu savu problēmu, bet mēs laikam runājam par to kaut kādu to cēlonību, likumsakarībām kaut kādām, kas uz kaut kurien ved. Un man liekas, ka ir interesanti, tu man uzvidināji šo stāstu par to prātu, jo, kā lai te pasaka, tad mana garīgā praksa, tagad liekam kāds 15 gadus tagad ir, un kur ir meditācijas un vēl viskaut kas. Un tas viens no unikumiem ir tas, ka jā, mums ir jāiet uz to savu patību, uz to savu dvēseli, vienalga, kā mēs to nosauksim, un ka prāts patiesībā tur spēlē milzīgu lomu, taču prāta vektors ir jāpamaina. Prāts bieži vien ir, pieņemsim, 2 grādu leņķī, un tu esi izcils frēzētājs vai izcils matemātiķis vai izcils filozofs, piemēram, ja? Un jautājums, vai tas prāts var lenītiem iet uz tiem 360 grādiem, pat ne 360, tāpēc, ka arī tā būtu plakna, vienkārši, ka tur var sfēriski sākt domāt, un viena no pirmajām soļiem ir iet uz to iekšpusi. Ko es saucu par iekšskatu. Tad prātam jāsāk vērsties iekšā sevī. Tad vērsies vienkārši iekšā, tad ievērs to savu prāta vektoru sevī. Un kas ir interesanti, ka principā, es vienkārši tagad stāstīju par šīm analoģijām ļoti, ļoti skaistajām, un man ienāca prātā, ka viena no manām mīļākajām tādām mantrām, ko es ik pa laikam esmu tāda griezis savu galvā ir Om Tat Sat, ko tu varbūt zini, tas es esmu tas, kas principā tas ir it kā apgalvojums, ja, kas ir no sanskrita, bet tad es esmu tas ar to domu, ka es esmu tas, un domā, mēģina nirt iekšā šinī visā, kas tas tāds vispār ir, tas principā sanāk kā jautājums, a, kas tāds esmu, ko nozīmē, es esmu tas, vai nevar arī tas pats, es esmu tagad, atvainojies tev un tagad, vai arī tas, es esmu tas, vienkārši viņš ir ģeniāls, un tu vienā brīdī domā, wow, tiešām es esmu tas. Un tu turpini to griezt, un tiešām mēs esam tās, un katru dienu tev nāk tāds maz tāds slānītis nostādi no, ar tiem putekļiem uzslāņojumiem no tiem 10. gadsimta, 10. tūkstošiem gadu. Es esmu tas, un tu principā savam racionālajām prādām dot kaut kādu jaunu programmu, kurā tu sāc domāt, moins, es esmu daļa no šīs kopsējās apziņas. Varbūt mans ķermenis ir pašapzinīgs. Varbūt nav tā, ka šobrīd ar aknu strādā, varbūt man akna pati funkcionē tādā brīdī. Mums ir baktērijas, kas ražo B12 vitamīnu, atvainojos B12 vitamīnu, lai zinātnieki radītu B12 vitamīnu vai 95 soļu ķīmisko sekvenci. Mums ir baktērijas zarnās, kas to taisa. Paši šivrējās un darās. Mums ir zarnās baktērijas, kas ir atkarīgas no cukura daudzuma, ko mēs lietojam, un ja gadījumā es nelietoju cukuru, mēģinu tikt no cukuru nost, viņas uztaisīs mums galvas sāpes. Mēs esam apzināta sistēma kopumā. Es esmu tas, un es ļoti skaisti par tiem jautājumiem, ko tu teici, ko prātam prasīt, ka prāts, nu, racionāli viņš nevar uz to atbildēt, un
Tiešām ļoti, ļoti, ļoti skaists piemērs. Arī zemapziņas valodā, tā, ko mēs strādājam, tur ir ļoti liels jautājums par to, ka tavam prātam vienkārši ir jāmaina vektors un jābūt ir sevis izzinošam un vērstam uz mīlestību. Un mīlestību un zināšanām. Tātad tās ir tās divas komponentes, kas mums cilvēkiem tā kā ir vajadzīgas. Un tā, milzīgi paldies tev par šo padalīšanos par to personisko pieredzi, jo Jo man arī man ļoti negribas trivializēt šo stāstu par visām depresijām, bet ir ļoti svarīgi apzināties, ka tas ir vienkārši tā kā tāds instruments tev pašam, lai tu saprastu, ka tev vairs nenāk enerģijas no nākotnes. Es ļoti tagad tā izdarīšu pateikšu, bet tad mums ir enerģija no mūsu sapņiem un mūsu ticības, labajām ticībām, kaut ko sanāks, mums ir principā enerģija no nākotnes, ja tā paņem. Tad es ticu, ka mēs kaut ko izdarīsim, es ticu šim projektam, es ticu, ka mūsu ģimene būs tāda vai šāda. Un tajā brīdī, kad tu esi izdzīvojis to savu sapni un nonācis tā sapņa galā, tad ir jautājums, vai te, kas tev ir tālāk nākotnē. Jo mēs nonākam tajā punktā, es to piedzīvoju. Un šis ir tas bērnības sapņu sabrukšanas brīdis, nosacītais 16 gados, es sapratu tādā, man vajag māju, suni un tur ģimene, blablabla. Un kaut kādā brīdī, tas sapnis ir piedzīvots, enerģija beidzās. Tāpēc, ka es esmu aizskriesis tam burkānam, es to burkānu esmu dabūjis. Jā. Un tad kas tur nāk tālāk, un tad ir tas jautājums par to, kad jā, šis ir viens no iemesliem, kāpēc es sāku šos kursus arī pa zemapziņas valodu, piemēram, taisīt, ka es redzēju tik ārkārtīgi daudz noskumušus cilvēkus, bez enerģijas, bišķi uz depresijas robežām, kas attiecībās mocās un kas mocās pat ar svaru. Es aizgāju to teizu, es gribu mīlošāku sabiedrību un parādījās tāda lieta, kad es uztaisīju zemapziņas valodu par svaru, jo es saprotu, ka tu nevar nomest svaru, ja tu nesāc mīlēt sevi un nesāc sevi izprast. Jo mēs esam sadistiski pret saviem ķermeņiem. Es esmu 3 dienas neēdis, es esmu maratons skrējis, es esmu triatlons laidis, un tā un projām, es esmu bijis tik sadistiski pret savu ķermeni, atkal neapzinoties, ka omtacat, ka es esmu daļa no visuma, ka es esmu dzīva sistēma un dzīvā sistēmā un mīlestībā ietilpusošs. No tā. Nu, ko es te savu? Pieķēju. Jā. Es tieši domāju pēc arī tā daļa no ķēķa sarunas, kas teica, ka man tikko beidzās to strādājušo vīkendu maratons, kas man decembrī sākās ar visiem studiju darbiem un vispārējo un kaut kādiem blakus projektiem. Un ka es šajos vīkendos, nu, ko tas nozīmē, es nu, atraudos pie datoru, nu, teiksim, 12-16 stundas. Vienkārši neiziet no mājas. Vienkārši tāpēc, ka man ir jāpabeidz tas darbs vienkārši cauri. Nu, man nav ne laika, un es arī esmu sasniedzis to koncentrācijas pakāpi, kurā man faktiski visi instrumenti ir rokās. Un man ir vienkārši jāsaliek tas Lego un jāizsūt viņš projām. Un tajā brīdī, ka es jūtu, ka man ir notripušas kājas, nu, tāpēc, ka es sēdēju 4 stundas no vietas, vienkārši notripušas kājas. Nu, es aizmirstu par ķermeni. Un es pēc domāju, ak, Dievs, Ak, Dievs, cik tas ir. Ka es ļoti ceru, ka es tikšu caur šiem pārbaudījumiem un es šo savu dzīves posmu atcerēšos kā tādu, kur es iemācījos mīlēt tomēr savu ķermeni. Jo man, diemžēl, nu, manā dzīvē tas ritms ir tāds. Vai nu es dzīvoju harmonisku dzīvi un es nevaru paspēt izdarīt to, ko man vajag. Jo, nu, man vienkārši ir patreiz tas ļoti smalkais posms, pārējais posms, kur es mēģinu apgūt psihologu profesiju un kļūt par psihoterapeitu. Un tu neko nevar darīt. Man ir jāturpina strādāt augstskolā par pasniedzēju, man ir vienlaikus jāmācās augstskolā kā studentam, un man vēl ir tie terapeitiskie semināri, kas ir vēl trešais, kas visam pa virsu. Un tad man vēl ir visādi, nu, tie, ja tu gribi augstskolā normāli performēt, tad tev ir jāraksta kaut kādu projektu, tev jāpiedalās. Nu, tad kaut kas tur ir jākustina, ja tu nevari vienkārši iztikt ar pasniegšanu, diemžēl. Un visu to kopā saliekot izveidoju situācijas, kur, nu, man ir tāda intensīva darba perioda, kur faktiski es aizmirstu par ķermeni. Un tad, nu, tur ir viss, tur svars, tur kopējā forma pašsajūta vispārējais, tur viss kopā ir. Un tad tu par šito te runā, un es pēkšņi sapratu, ka, ja nu tas galvenais vai svarīgākais, kas no šī izriet ir tas, ka, šis mans darba uzdevums, nu, ka tāds, nu, tagad ir, jo man ir 45 tagad, un tagad tā mana krīze, un tad mēs runājam par atkārtotām krīzēm. Tagad mana krīze ir saistīta vairs ne ar dvēseles dzīvi,
bet ar ķermeņa dzīvi. Pēkšņi izrādās, ka tad, kad tu esi jau tagad tu vairs neesi intelektuāls, tu jau tagad esi garīgs, tu esi emocionāls, kļūsti ķermenisks. Jo citādi tu, nu, atkal, un es vienkārši pietot, protams, ka es to izmantoju kā tādu nelielu personiskās terapijas momentu, bet es noķeru šito sajūtu pats sevī, ka man stāsts nebūtu, es te būtu drusiņ kaut kur samalojis kaut kādā tādā ļoti fundamentālā lietā, ja es nepateiktu, ka man pašlaik nepatīk, kā es izturos pret savu ķermeni. Tiksim tā. Man ir, es iespējams esmu sadomasohistiskās attiecībās ar savu ķermeni. Es viņam spiežu darīt lietas, ko, nu, ko nevajadzētu normālā gadījumā darīt. Un man ir, saprot, nu, redz, man ir vesela armija iemesla, kāpēc es to daru, bet tas neatceļ to apstākli, ka nu, tā nav okay. Es zinu ļoti maz cilvēku savā dzīvē, kuri nebūtu sadomazakistiskās attiecībās ar savu ķermeni, numur viens, numur divi. Iemesls tam parasti ir nezināšana, tad tāpēc, kā mūsu fokus ir uz to, ko dar Kariņa valdība, ko dar Platons vai ko dar Amerika vai Ukraina. Tad mūsu prāts, racionālais prāts nav uz to vērsts, mēs principā esam augstprātīgi. Šī ir abrīnojama štēle par šo augstprātību pret savu ķermeni, jo tad es aizgāju savu trešo punktu par to, ka kaut kādā brīdī kaut kāds cilvēks teica, klausies, vecīt, varbūt tev vajag iemācīties savienotās debesis ar zemi. Es domāju, nu kas pa koeļu, te man tagad uzbroka kaut kas tam līdzīgs un tā, ar kaut kādiem aforismiem. Es esmu labāks par to. Jā, es esmu tikai debesis un es vēl esmu arī, es arī Stevenson, kā bija tā kaut superplanēta, kad atklāja superzvaigzi Stevenson B16, kas tur tam līdzīgs un tā, kas ir nu, cik tur miljārdu reizes lielāk par sauli un es esmu, nu tas. Un es aizgāju līdz tam, ka tad mans uzdevums kā mācību trenerim, piemēram, arī darbojoties pašam ar sevi, man ļoti patīk tas teiciens complexity is enemy of execution, tas nozīmē, ka mums vajag mācēt, cik vien iespējams vienkāršot visu, lai mūsu apziņa, zemapziņa to visu saprot, lai vien praktizēt. Un tas aiziet uz to, ka mūsu ķermenis ir mūsu apziņas un dvēseles sastāvdaļa. Mēs esam šī struktūrā iekšā, mēs esam iedarbībā ar visām šīm būtnēm, kas ir mūsu ķermenī, kas ir dziedzeri, hormoni, nervu sistēma, kaudzēm baktērijas. Papietiet vienkārši zarnas trakts ar visām tām baktērijām, kas tur tusējās, ņemās un tā tālāk projām. Un ka, ja es gribu pretendēt uz sevis mīlēšanu, kas ir svarīgi, ja es gribu pretendēt uz to, ka es esmu mīlošs cilvēks kā tāds, tad man ir šī sistēmā jāiekļau arī ķermenis. Un tad tās ir prasmes, kā ar savu ķermeni strādāt. Un man pirms gadiem 5 bija ļoti skaists piedzīvojums, es sāku trenēties beach volejbolu. Tad mēs ar Skutelis Breidaks vēl kaut kādu čomu, mēs tur ik plēmu spēlējām volejbolu. Un vienā brīdī izdomājām trenēties. Un es pamatīju, man patīk trenēties, tāpēc, ka es bērnībā, esmu jaunībā bijis futbolists, tur daļai profesionāls un tā. Treniņi. Un es atceros, bija kaut kādu vienu reizi, es spēlēju volejbolu, tad un man blakus mēs esam iedalīti pārī, spēlēju 2-2, tur spēlēju smiltīs un tā tālāk ar vienu kungu, kurš ir apmēram 150 gadus vecāks par mani. Tad restīvi viņiem ir, man liekas, ka 64 vai kaut kas tam līdzīgs un tā. Un es piefiksēju tad kaut kur tur bumba krīt kaut kādā spēles epizodē un es domāju, nu es to bumbu laikam nedabūšu. Man garām panasās tas čalis un viņš izvelk to bumbu un viņš aizsit to bumbu. Un es domāju, tā, cik man ir gadi, kurus tagad atrodos. Un es esmu bijis profesionāls sportists. Kas te noteikās tagad? Pagājuši tagad ir 5 gadi. Es esmu to čalīti vēl vakar vai aizvakar spēlējām kopā. Es spēlēju ar 20 gadīgiem, spēlēju arī volejbolu un tā tālāk. Un tas, ko es fiksēju, ka vakarien nevienā webinārā mēs runājam par zemapziņu, pusstundu es novāvuļoju par attieksmi pret ķermeni. Pusstundu. Jo tu nevar neko iemācīties, ja tev smadzenes nav gatavs. Tu nevar neko dziļāk sevi izmanīt, tā kā, ja tev nav resursu, lai smadzenēm nav resursu. Nu, tas ir vienkārši, jā, tas smadzenes visu laiku mēģina nodibināt neatkarīgo smadzeņu republiku, kur ir tikai tas, kas tur ir smadzenē. Jā, un viņām nevajag ne hormonus, ne barību vielas, ne atbalstu no nervu sistēmas. Nē, smadzenes vienkārši paši pa sevi un tā tālāk. Un šis ir stāsts par to, ka tiešām tā, es patiesībā iedomājos, ka mums ar Nilu Konstantīnovu bija saruna par to, ka man ļoti patīk, kā viņš aizgājas to, ka mums vajag sākt, ja mēs gribam izglītības sistēmā kaut vai uzlabot, sāksim ar to, ka labi paēdināsim bērns. Es tagad vienkārši trivializēju, bet ir trivialās lietas, un tas pats ir par to, ka letiņiem, varbūt, ja mēs runājam par to upuru lomu, tā šī lieta par to, ka sākt iemīlēt savu ķermeni, tev būs jāiemīlēt, caur to vienu funkciju tev ir jāiemācās iemīlēt pašam sevi, sākt izprast sevi, sākt mācīt vadīt sevi. Un tad caur to arī, teiksim, tajā pašā manas svaras kursā, tas, ko es sapratu, ka tev jāmācās iemīlēt sevi, savu ķermeni un savus tuviniekus.
Tā ir vēl viena tāda lieta. Ristīgi, bez tuvinieku iemīlēšanas arī, nu, tas skan varbūt ļoti daudz vienbaigi dīvaini, bet tev ir jāmāk iemīlēt savu tuvinieku, jāmāk piedot pašam sev, un tur kaut kāda, varbūt tur tā harmonija no tā veidojās tālāk. Nu, paskaties, kā mēs tagad sākam runāt tādos patiesībā ļoti pašsaprotamos lozungos, bet nu, atgriežamies, zin kā, atgriežamies tajā pozīcijā. Ja domāju, mums stāv priekšā, kur koili jūt citātu. Jā, citātu sāksts. Atgriežam to tur mazo pretrunu. Man liekas, ka, nu, teiksim, atkal, tajā brīdī, kad es risināju ļoti daudz tos jautājumus par iniciāciju, pieaugšanu un tā, es uzdevu sev jautājumu, vai mēs varam sasniegt nu, tādu posmu, ja, nu, teiksim, es ar tevi klausies, es domāju, sasodīs, es zvargus, ir viens pats, viņš vēl trenējās, nu, tas, nu, ka viņš atrod laiku arī tam, un ka cik tas ir forši, un es domāju, lūk, ja man būtu tagad jāsaka, rekordi cilvēks, kurš ar sevi strādājis, un kurš ir nonācis ļoti tuvu labam rezultātam, bet, tad es jautājušu, A kas notiek? Mēs esam kādā brīdī dzīves laikā pabeigti. Mēs esam kaut kur to ceļa procesu nogaļ. Nu, lūk, saproti? Un tas ir tas foršais moments, kad tu noķer, ka mēs esam nepabeigtība, kamēr esam dzīvi. Tāpēc man patīk dāva princips. Ceļš ir mērķis, un Jā. Tev ir jāiemīl ceļš. Šis tas visu laiku, es visu laiku cilvēkiem atgriezt. Ja tu, tad, piemēram, ja tu gribi, lai tavs bērns iemācās frančrodu, ir jāizdara tā, lai viņš mīl to frančrot, vai nu mācīties, vai pat jau runāt viņā. Kamēr tā mīlestība un patīkšana nebūs, tas ir vienkārši tas gribaspēks nekad neuzvarēs zemapziņu. Mm-hmm. Nu, restīvi, tev jāiemīl tas, ka tu attīsties. Jā, un te mēs, es atcerējos, kur es gribēju tavā, tad, kad tu pieminēji apziņas valodu, un tad tu pieminēji arī bezapziņas valodu. Un mūsu tāds pašatklāsmes process ir iemācīties tās valodas savā starpā, nu viņš tur vienu otrā tulkot. Jo mums ir, nu, būtībā tas atslēgas punkts, lai manai atlikušai dzīvei būtu kaut kāda jēga, un ar atlikušo es domāju, man ir 45, un tur viena krīze, nu, varbūt tagad nākamā kaut kad tā apstūri jau skatās, jā, un nu, tāpēc tam vēl tur nākamā būs. Bet jautājums ir blakus tām krīzēm, vai es izjūtu piepildījumu? Vai man ir sajūta citreiz, ka es paskatos apkārt un saku sev, bāc, ko labi. Ne, nu, grūti, bet ir tas moments. Un šo sajūtu man deva tas brīdis, kad es sapratu, ka man ir milzīga laime darīt lietas, kuras man piepilda ar šo tiem, nu, jēgas un kā to pareizi noformulē, ka man dzīves jēga veidojas miedarbībā ar pasauli formātā, kuru es izbaudu un piedzīvoju kā prieku un patiesībā kā dāvanu. Un kādā ziņā dāvanu? Mēs katrs esam diezgan unikālu spēju komplekts. Tu esi unikālu spēju komplekts. Iedomājies, un tev visums ir dāvājis iespēju taisīt šito te raidījumu. Šo te podkāstiņu un runāt par lietām, kas tev interesē. Un tikpat labi, tu varētu būt dzīvot citu, iespējams, bagātāku, citādāku dzīvi, bet nebūtu tev šitās iespējas. Ja? Un cik tas ir tomēr sasodīt labi, ka mēs šajā šeit un tagad momentā nejūtam šausmīgu diskomfortu starp to, kas es esmu un to, ko es daru. Nu, ar to visu, ka tur, protams, vienmēr ir vieta uzlabojumiem, bet ka patiesībā mums ir ļauts nodzīvot dzīves, mēs to esam tā paši mācējuši izdarīt, bet arī kaut kādā ziņā pasaule ir, nav bijusi pret mums pārāk nežēlīga. Mēs neesam piedzīvojuši to otro pasaules karu. Vienkārši iedomājies, kā tas varētu būt bijis, ja, nu, ja tagad pēkšņi mūsu dzīve pārtrauc un kāds bumbas, kas krīt uz galvas, un mēs ar tevi domājam, kur dabūt izraut ziemā ūdeni, kas nav sasalis, lai kaut ko tur izdarīt. Viss, jā. Mums pēkšņi ir tik ļoti eksistenciāls tas uzdevums. Un tāpat laikā mēs varam lasīt grāmatas, mēs varam klausīties mūziku, spriest par lietām, nodarboties ar dziļās izpētes procesiem, domājot bezapziņu. Un kad vienkārši jābūt pateicīgiem par to, ka mēs atrodamies šajā punktā. Mums tas viss ir dots, un mums ir iespēja to visu novērtēt. Un ar šādu pateicības sajūtu vai ar tādu ļoti... Man tas iedrašu kaut kā tādu zinām bijību,
Tāpēc, ka es redzu, cik tā konstrukcija trausla, ka tur pietikt vienu elementu izmainīt. Un sabrukt visu tā pasauli, ko es pašlaik uzskatu par absolūti, nu, tā man dzīve, stabilitāte vai kas tur vēl. Jā. Un ka, jā, un nākamais moments ir, ka mēs, ja mēs tiešām sevi paskatāmies, tad cilvēks vienatnē var tikai nomirst. Dzīvot viņš vienatnē nevar. Miršana ir tas dziļi intīmais process, kas notiek ar mums katru absolūti separāti. Bet dzīve, mēr mēs esam dzīvi, mēs esam attiecībās. Attiecībās ar viens ar otru, ar pasauli un vispārējo. Un ja mēs gribam dzīvi padarīt labāku, tad tas mums jāpadara par labākas attiecības. Un šajā miedarbībā, un te ir tas dziedinošais moments, ka cilvēks aug un piedzimst un mainās caur attiecībām. Un attiecību izaicinājumi ir izaugsmas uzdevumi. Un kad tu saki nu, mīlēt savus vecākus vai piedot saviem vecākiem attīstības uzdevumi. Man ļoti fascinēja, restīvis emocionālo intelektu nodefinēja kā attiecību prasmi, attiecības ar sevi un attiecības ar citiem. Ja mēs visu laiku esam šīs attiecībās, attiecības ar sevi un attiecības ar citiem, un tad attiecības ar ķermeni, attiecības ar savu identitāti, vai tu attīsti sevi, neattīsti, un attiecības ar citiem cilvēkiem, tā tālāk. Jā. Klausies, es vienā brīdī tu sasmaidījos, tāpēc, ka tu pateici šo tēmu par to nomiršanu, un es vienkārši domāju, ka ok, vēl 3 stundas mēs par šo varētu parunāt. Jo jā, tā arī ir milzīgs stāsts par to, ka vakar bija tas tad viena lieta, ko mēs par bailēm aizrunājāmies zemapziņas valodas kontekstā, un nu, ka bailes ir tas, no viens puses, tas ir tas rāmis, kurš tev, nu, tā kā, kurā tu dzīvo, kurš tev neļauj iet pa labi, pa kreisi, tāpēc, kad es nevaru darīt to, tāpēc man ir bailes. Man nosodīs vai man nepieņems, vai tur būs kaut kāda riski tur finansēm vai kaut kas tamlīdzīgs. No viens puses, un otrs puses, bailes ir enerģijas avots. Tātad, piemēram, man ir bailes, ka man nenovērtēs, es mēģināšu būt bagāts. Man ir bailes, ka man nemīlēs un es mēģināšu būt populārs. Es biju populārs, tāpēc man bija bailes būt nemīlētam. Ļoti, ļoti vienkārši. Un, ja es apstāties uz visiem populāriem cilvēkiem Latvijā, nu, es nezinu visiem, es zinu diezgan daudz no viņiem, bet nu, es domāju, ka tur visur būs pārsvarā bailes. Bailes būt izstumtiem humors sajūt, kaut kādā veidā tur bailes būt negudriem zinātnieki. Tad ziņā, kad es gribu būt gudrs un tā tālāk, man ir vienkārši milzīga enerģija. Un tā. Klausies, bet mēs esam noķelojuši tagad 1:20, laikam. Parunājam bišķiņ par šo lietu, kas ir it kā daudziem varbūt liktos, kā viņi vispār iet kopā ar to upuri, bet parunājam par to seksuālo intelektu, jo šī ir viena no tādām lietām, ka tu esi viens no tiem Latvijā, ar kuriem par to varētu parunāt. Un šis ir tas, ko man gribās bišķiņ izcelt augšā, vienkārši izgaismot, iegaismot par šo tēmu, ka mums nav jābaidās numur viens par to runāt, numur divi mums ir jāapzinās, piemēram, ja mans ķermenis ir noguris, tas ietekmē manu intelektu. Ja mans ķermenis ir noguris, tas ietekmē manu empātijas, nesadzirdu tik labi cilvēkus. Man te pašam kaut kāda mentālā pārslodze bija bijusi, es piefiksēju manu komunikāciju, tur pamainījās, vienkārši jā, man tas ir jāfiksē. Man tikai tas ir jāfiksē. Jā. Un es tas par to pašu seksualitāti, ka mēs ejam principā uz sabiedrību, kur seksualitāti ir cevišķi arī jaunieši, mēs dzirdējis vienkārši tie pētījumi par to, ka viņi samazinās tieši no vispār no seks kā tāds, viņš sāk izplikt, viņš aiziet uz čatošanām, uz digitālo pasauli un tā tālāk, un ka nerealizēta seksualitāte viņa ļoti lielā mērā mūs ietekmē. Un atkal mums nevajag tā kā bāzt to zem tepiķi, vienkārši vajag zināt to. Vienkārši varbūt lietas kursā, ka tas ir faktors, kas fantastiski man ietekmē, tad kā man ir vai nu man jāsporto, vai jājogo, vai jāiet uz pirti, tad ir jautājums par tām seksualitātēm. Un viena no lietām, kas man ir tā nošokēja, man viena paziņa taisīja kaut kādu tur pētījumu un bija kaut kādas, nu tas ko viņi bija atradusi, ka viduslaikos tās baznīcas struktūras vai draudzes, kas gribēja kontrolēt savus draudzes cilvēkus, tur bija milzīga seksualitātes stigmatizācija, jā, lai nebūtu seksa, kas nozīmē, ka sievietes paliek dusmīgākas, ignākas, un tas nozīmē, ka ir vairāk iemesli, ka lai cilvēki nāk svedinās nožēlot grēkus. Tāpēc, ka visādi pigori sadalīt par nedēļu un tā tālāk projām. Un tad tas nozīmē, ka šis ir vēl viens milzīgs enerģijas baiļu mezglas, kas ir sabiedrībā, kas, manuprāt, ir ļoti liels veicinātājs tam, ko mēs runājam, pirms tam ķēķī, tai agresijai, kas bieži vien sabiedrībā top. Tātad kaut kādā veidā mēs, un šeit ir seksualitāte nerunāja par to, ka es tagad ir kaut kāds vīrietis, kurš ir seksuāli baigi meistrīgais, vai sieviete seksuāli meistrīga, bet ir runa par to, par pirmo soli apzināties tā, vispār, kas tas tāds ir mūsos, un kā tas spēlē milzīgu lomu, un tad sākt vispār izpētīt to visu lietu, un kaut vai runāt par to un pētīt to.
Redz, vakar es biju TV3 raidījumā Zilonis istabā, un mēs tieši runājām. Cepru no tam raidījumam, man liek, beigai maleč. Fantastiski, jā. Es biju pozitīvā šokā, ka, hei, Latvijā beidzot, nu, kāds ir sācis tādā veidā skatīties uz fenomeniem lietām, tur viss bija vienkārši izcili. Izņemot hronometrāžu, es būtu gribējis, ka būtu garāk. Bet, nu, tāpēc... Es nākamdēļ, cik viņi, tas ir stundas formāts, jā? Jā, bet viņiem tur ir, viņi ierēķina kaut kāds pauzes pa vidu. Un tur sanāk beigās, ka tā saruna tur ir... Nu, tāda headline saruna bišķiņ, jā? Pusstundu, 40 minūtes varētu būt tas tīrais materiāls. Okay, okay. Jo tur vēl ir blakus piefilmēt viņiem. Nu jā, bet atgriežoties pie tiem. Tur bija tēma aseksualitāte, paskaties kā. Var skatīties, man ļoti patika, kā viņi to tēmu pacēla, tur bija arī uzaicināta aseksuāla persona, kas stāstīja par to, kāpēc tas tā ir, un tad mēs tur, nu, tur ļoti, es negribu neko spoilers nekādas. Nu jā, bet atgriežoties pie šīm te seksualitātes jautājumiem, jā, nu tātad pirmkārt, jā, seksualitāte ir... Mums viņi būtu jādefinē, tad, un no sāksim ar to laikam, ka tās ir domas, jūtas, vēlmes un vajadzības, kas saistīts ar dzimumu tieksmi. Bet ar tādu lūk pagriezienu, ka ar dzimumu tieksmi mēs nesaprotam tikai šo te seksuālo enerģiju, ja, jo lielais ūdens šķirtnis ar Freidu un Jungu bija tajā, ka Jungs nepiekrita Freida tēzei par libido enerģijas seksuālo raksturu. Jo, nu, Freida sistēmā libido enerģija ir, nu, seks mums kustina, būtībā divas lietas, seks un agresivitāte. Jo, kur jums teica, nē, nu, tā ir vienkārši enerģija. Viņa dažādās gadījumos ir seksuāli, tad, kad mēs par to tādā veidā viņu izmantojam, bet daudzās gadījumos viņa ir vienkārši vitāli. Tas ir dzīves spēks, dzīves virzītājs spēks. Un tad es seksualitāti pārsvarā skatu caur šo te dzīves virzītājs spēku ideju. Ka, un tas uzreiz paplašina to ideju. Tā ir jauda, tā ir vitalitāte, tā ir atraktivitāte tajā pozitīvajā dabiskajā nozīmē, nevis tēlotā, bet, ka, teiksim, kas mūs piesaista reizēm, kas padara cilvēks nereāli seksīgs, un ko vienkārši, kas nav par ārēju izskatu vispār. Es domāju, ka viņos tā vitalitāte dzirkstī. Un tad tur vienalga, cik viņam tur gada ir, vienalga, tu saproti. Es piefiksēju, ka... Tajā brīdī, kad Leonards Koins, viņš tur tajās savās vecajās koncertūrēs, ja, tur, viņš jau bija tur sen 70, cik viņam bija gadu, viņš kāpjus skatās, es domāju, sasodīts, un tam vīram ir libido. Viņš 78 gadi. Tad Nika Džegarbam. Jā, bet saprot, un skaistuļi, nu nē, laikam nav. Bet tas, tā vitalitāte tur ir, un tas ir tas, no kā... Ka būtībā mums pievēlka netik daudz tas atraktīvā āriene, kā vitalitāte un šis te... Iespēja justies dzīvākiem otra sabiedrībā. Tas Jungu traktāts diezgan traktējums, atvinojies, ir tāds diezgan ezotērisks, tāds izplūds, tā kā tāds abstrakts, ja? Ja man būtu tagad jāsāk, teiksim tā, konkrēti Jungu skaidrot viņu libido teoriju, es laikam to, nu, teiksim tā, mēs varam, es labprāt, ja mēs varam tā vienoties, mēs kaut kad varam... tas ir atsevišķi sarunas 3 stundā. Jā, mēs varam vienkārši uzdot jautājumu, kāpēc 21. Gadsimts varētu būt Jungu gadsimts, un kādas ir pazīmes, kas par to liecina, un kas pašā Jungu Jungā ir tāds, kas jau 20. Gadsimts, man tā patīk domāt, ir Freida gadsimts. Kur es ceru. Jā. Novēlēsim, ka tas tā ir, jā. Jā, jo tas bija tāds Eros un Thanatos, tāds uzvars gājiens, kur ir mūsu, nu, tur seksuālā revolūcija pa vidu notika, tur divi pasaules kari. Un Junga gājiens, Junga gadsimts sākas ar ļoti svarīgo ēnas manifestāciju. Tā, iztulkuši to lūdzu pietoņu? Mūsos ir psihis daļa, kuru mēs, tas ir ego, nu, tā kā ego un anti-ego. Viss, kas es neesmu. Ēna ir viss, kas es neesmu, kas es saku, ne, es noteikti. Ko es noliedzu, tā kā, jā? Jā, ko es pats kas manī ir, bet es noliedzu, jā. Precīzi. Jā. Mums, un šo te var ekstrapolēt arī uz starptautas, restīvi kolektīvā līmenī, kā sabiedrības grupas vienu otru ēno, ja, un teiksim, tas, ko tagad nodarbu, kāpēc, paskaties, karš Ukrainā jau nav tikai karš frontē, tas ir karš lielā mērā medijos, un medijos tiek veidots un zīmēts versijas un varianti par ienaidnieku tēlu. A, ko mēs pierakstam ienaidniekam? Necilvēcīgo, arī sevi. Jā, jā, jā. Jā. Tas ir šādā veidā, šajā diskursā parādās mediju diskusijās, labi, nelietošu to briesmīgu vārdu,
parādās tas, ka mēs jau būtībā mēs pierakstam ienaidniekam to, ko mēs paši sevī negribam redzēt, un tad ar to karojam. Un mūsu, jo man es tomēr būtu ļoti uzmanīgs, ka tajā brīdī, kad karā Ukrainā uzvar Ukrainas puse, tad mums ir jākļūst ekstra jūtīgiem. Jo tad būs tāda eiforija, kur mums būs liela vēlme sastrādāt lietas, Jā, nu, ne, jo tajā uzvaras žilbumā mēs pārstājam redzēt savu ēnu un mēs pārstājam redzēt, ka mūsu negatīvā puse nekur nav palikusi, ka uzvarēts ienaidnieks. Tiksim, vienomais attieksmi vienkārši noprojicē šito te Krievija zaudē un vārds Krievs, vienkārši tautības apzīmes, neitrāls vārds, viņš iegūst konotāciju, kur tu, nu, tas ir Krievs. Jā, tas ir sās par to, ka laikam es ļoti uzmanīgs, kā tu uzvedies ļoti grūtos dzīves brīžos un ļoti augstos dzīves brīžos. Tāpēc, ap citu, ar Svirski un paldies Svirskim un Stabiņi pievienojās tam manam mieru meditācijas procesam, kur mēs bāzējam uz mīlošās labestības vai loving kindness meditācijas puses, kas ir beznosacījuma mīlestība, kur ir ļoti būtiski arī tā kā saprast jau laicīgi par to, ka mums ir jāsprot un tā kā jādomā līdzcietībā pret Krievijas krieviem, kuri šobrīd ir mēģinās vaipātīgā situācijā. Vienalga atkal nav svarīgi, kas tur ko tur katru, bet ir runa par to, ka Ukraiņiem palīdzēt, nu, cik vien iespējams, bet būt šī cilvēcības tajā tādā stāvoklī. Tā. Jo, skaties, tā nebūs uzvara, ja mēs vienkārši nomainīsim to, ko mēs vairāk ienīstam. Nu, mēs, saproti, mēs nevaram atļauties ienīst tā, kā ienīst pašlaik Krievi. Jā, mēs nedrīkstam kļūt par to pašu, jo man liekas, ka vispār kara atslēgas lieta ir demonizācija. Ne? Karš nevar... Katru bija pirmajā pasaules kara, laikam uz pretiniekiem šaut tikai 12% karavīri, pārējie nevarēja nu, pašaut, tāpēc, ka tajā laikā vēl nebija tā propaganda tik spēcīga, kad nevarēja tā kā, demonizēt to pretinieku, un bija ļoti spēcīgs tas reliģiskais ētikas kods par nenogalināt un tā tālāk, kas šobrīd principā sabiedrībā praktiski nav no tā. Jā. Bet kā tu šito velc kopā ar to seksualitāti un tām visām lietām? Jo man tas viss aiziet uz jautājumu par agresiju, jo Latvijā, arī Ķeķi, pirms tam mēs runājam par to, ka Latvijā ir ļoti, mēs esam vieno pirmajām vietām līderos agresijā pret sievieti mājās, kas arī iespējams viens no tiem jautājumiem, kur ir tas milzīgais upuru cirku dances, ja, kur upuru cirku dancī aiziet seksualitātes nobliķēšanās, piemēram. Un tad ir seksuālās nobliķēšanās, viņi aiziet sublimējoties dažādos agresijas veidos, vai ne? Jā, nu redz, nu, mēs nonācām tāpēc, ka... Tad, kad es pieminu vitalitāti un šo te seksualitāti, tad tur blakus tas nāves, viņi vienkārši duālā opozīcija, dzīve nāve. Tāpēc tas karš nāk līdz visu laiku. Un karā jau arī ir diezgan daudz, nu, teiksim, es pieļauju vardarbība, ir kaut kādā ziņā orgiastiska. Iztulko pie toši orgiastiska? Nu, tas orgasms, ko nosacītā. Ah, orgiastiska, ko piedzīvo. Ko cilvēks piedzīvo. Kaut kāda kulminācija, ekvinokcija kaut kam. Nu, es vienkārši, es vienā brīdī sev pajautāju, labi, un kas būtu, ja es būtu frontē, un man būtu jāšauj uz ienaidnieku? Kurā brīdī es piefiksētu to, ka es redzu, kā manas raidīti lodi nogalina cilvēku, un es saku, yes! Tas ir tas nāves orgasms. Saprot? Un ko tas ar mani izdara pēc tam? Un kas es esmu, kāds stāsts par mani jā, un tā tālāk. Jā. Okay. Ka, un kā man, saprot, man mūžīgi pārsteidz tās seno mednieku tradīcijas. Nu, ka mednieks pirms viņš iet mežā briedi nogalināt, viņš pirmkārt vēršas pie meža un saka, o, dižie meža gari, un es varu ienākt jūsu mežā. Es vēlos nomedīt briedi. Kurš vairs netiek tur līdz baram vai kaut kādu, es gribu sev pārtiku sagādāt, vai jūs man to ļausiet. Un tad, kad viņš ar to dzīvnieku nomedīs, tad viņš tur ziedo kaut kādu, nezinu, tur asins vai ko, pasakoties, ka viņam šis te ir dots. Un tā ir nogalināšana, kas ir daļa, kas ir, nu, kur ir tā garīgā sastāvdaļa. Bet karš ir situācija, kur tev nav laika, to, nu, tev ir jāatslēdz viss, un tev ir vienkārši nogalināšanas mašīna. Un tajā brīdī, saprot, pēc tam taču būs vēl jādzīvo. Jā. Kas ir īstenis, ap citu, ja mēs tagad atkal aizdzīvam uz individuālo līmeni, ka tāds kara elements bieži vien notiek arī vienkārši mūsu ģimenēs, kad mēs sākam iekšējās domās demonizēt otru cilvēku. Jā.
tie apzīmējumi, tu esi cūka vai tu esi tas vai tu esi, nu piemēram, tas principā ir kaut kāds elements par to, ka šī konfrontācija ar demonizāciju, kas notiekās, kur atkal piedodē, tu visu laiku aizietu uz kāru, es mēģinu par šo seksualitāti, jo es ļoti gribētu, ka sabiedrībā vienkārši par to aiziet diskusijas vairāk, par to sāk runāt, varbūt mēdī par to sāk vairāk runāt, jo numur viens tur ir reitingu potenciāls, piemēram, mēdījiem, un tas ir ļoti svarīgs, tāds tavs izvēlētais tavu vārdu dziedniecisks, dziedinošs process, kas ir ļoti, ļoti vajadzīgs par to vispār vienkārši sāk runāt. Jā, nu un tad es jau redzu speciāli cenšos seksualitāti nepadarīt tikai par guļamistabas tematu. Ar to visu es gribēju teikt, ka mūsu seksuālā neiecietība vai tieši otrādi mehanizētais seks, kur, un kur es neesmu nekādā emocionālā saskarē ar otru cilvēku. Vienkārši otrs ir kaut kāds instruments. Tas ir atspoguļo mūsu kopējo attieksmi pret sevi un pret pasauli. Mēs jau pret sevi tāpat izturamies. Cilvēks pats sevi uz savās rokās arī ir instruments. Nu, viņš instrumentalizē otru, tāpēc, ka viņš instrumentalizē sevi. Šī te seksualitāte, un tā, tur ir vairākas pakāpes. Ja mums ir tīri bioloģisks seks, tā nav seksualitāte ar pārošanās. Mēs izpildam kaut kādu bioloģisku funkciju, viss. Tur nav. Mēs nevar, seksualitāte sākās tajā brīdī, kad tur ir klāt kultūra un tur ir klāt dvēseli. Un varētu teikt, ka Latvijā ļoti iespējams pastāv šis te konflikts starp seksu, kurā piedalās dvēseli, un seksu, kurā dvēseli nepiedalās. Kurā notiek būtībā savu veidu emocionāla vardarbība. Nu, proti, kādā ziņā vardarbība? Man ir seks, bet es pēc tam jūtos, nes kāpēc skumji un vientuļi. Un jautājums, kā tas tā var būt, ka man tikko bija tuvības moments ar otru. Bet pēc šīs tuvības momenta es jūtos vēl vairāk atsvešināts un vēl vientuļāks. Kā tas tā var būt? Nu, acīm redzot tāpēc, ka tā tuvība ir bijis tīri ķermenisks process, ka tajā visā nav bijis, ne es tur to otru jūtu, ne es, un tad seksuālā inteliģence, jeb seksuālais intelekts ir tieši tas moments, kur pārēd no dzīvnieciskās pārošanās, no šīs te mehāniskā seksa pie cilvēciska emocionāla procesa. Klausies, jo šeit nebūtu vietā, kā te pasaka, man liekas, ka dažreiz ir ļoti labi kaut ko, kas ir tādā lielā apjomā sagrupēt kaut kādos līmeņos nosacīti. Ka, piemēram, ja mēs sagrupējam šo, ko tu tagad teici, jā, piemēram, tas dvēseliskais kulturālais ar bioloģisko, ka, piemēram, es fantazēju ieliekam 1 līdz 10 skalā, un ka, piemēram, apzināties vienkārši, ka eksistē šādi parametri, un eksistē dažkārt arī tāds parametrs, piemēram, par to, ka es nezinu, cik bija pētījumi par monogāmiju vai poligāmiju vispār cik ir sabiedrībā bija 75-25% kaut kas tamlīdzīgs procentuāli. Es nezinu, no kurienes tas pētījums, kas tur ko tur un tagad. Es tikai lūdzu pārbaudīt gadījumā, kāds grib to precizēt. Bet ir runa par to, ka katram ir jāsprot varbūt tā savu individualitāti, kur tu esi, kas tu tāds esi. Un nu, skaidrs, ka mums atšķirās kultūras. Ne? Mums ir rekurīra arābu kultūra, tad ir franču un itāļu kultūra, tad vēl ir zviedru slavenā kaut kāda kultūra, ka viņam tur arī ģimeņa draudzības vēl kaut kas tamlīdzīgs un tā tālāk. Protams, ka te ir tāda vēl viena lieta par to stigmatizāciju, par to, ka cilvēki baidās to pētīt un baidās par to runāt, līdz ar to sanāk, tur ir tas, ka tur ir ļoti liels tas spēcīgs baiļrāmis. Ir kaut kāds ietvars, baiļu rāmas, par ko runāt, par ko nerunāt. Man tas viss sākās ar to, ka es vienā brīdī saprotu, ka Dievs, es esmu tāds, es nezinu, man nāk bārdā palāca vienkārši losis, ka es tik ārkārtīgi daudz ko nesaprotu no šī visa. Un ka es domāju vispār, piemēram, sievietēm, lai sasniegtu orgasmu, piemēram, ar vīrieti, ka tas ir ļoti atkarīgs no tāds, cik vīrieši vispār spēj saprast šo tēmu, un cik vīrieši spēj sajust, un cik viņi pēc tam sāk cilvēku sarunāties savā starpā par šitām lietām. Jo no šī nerunāšanas, no šī nezināšanas ļoti daudz sāpes rožās, un pārstāties ir sieviešu pusē. Tāpēc, ka sievietes ir tās saņēmējas, kuras saņem vīriešu neprasmi vai nedzirdēšanu un savu neprasmi pateikt, savu neprasmi nokomunicēt, un tad tas apburtais loks, mēs atkal aizējam upurī un vardarbībā. Jā, nu redzi, tu jau salikt tās galvenās pamata idejas ir kāda. Seksuālā intelekta pamatā ir tāda pirmkārt. Ja mēs seksualitāti definējam kā jūtas, domas, vēlmes, vajadzības, tad pirmais ir apzināties, kas ir manas vēlmes, jūtas, vajadzības un domas saistībā. Nu, savu individualitāti, kas jā, es tāds esmu. Kas ir jā, mana seksualitāte? Jā. Nākamais. Un, principā, piedod, nebaidīties no tā. Saprast, ka tā ir funkcija, tā ir vajadzība. Tas tā kā saprast savu ķermeni. Nemais, man tā svara nomešanas kontekstā, tev ir jāsprot savu dieta, tev ir jāsprot savus veids, tev ir jāsprot savu fiziskā aktivitāte. Būtu sakal sevi iepazīt. Jā? Jā. Nu, redzi. Un kas mums... Cerams, ka viss ir labi. Cerams, ka viss ir kolosāli. Jā. Man fonā... Metro, vienkārši būvē metro, ne tā mierielā. Tā, jā. Labi. Jā. Tātad
Es vienkārši austiņās skan balss, es ceru. Ja, klausies, tu dzirdi garus beidzot, tu esi atnācis vaļā. Paldies. Nu tā, jā. Jā, bet atgriežoties pie šī. Nu, protams, ka cilvēku pirmais šoks ir ieraudzīt savu to seksualitāti, savu tās nepastarpinātībā. Nu, tad nākamais ir iemācīties par to pateikt. Jo man šķiet, ka pirmā barjera, kas attiecībās, nu, faktiski ir jāpārvar, tajā brīdī, ka mums ir saruna par to, kāds mums seks ir, kas var izstāstīt, kādu man gribās. Viena lieta tas, kas ir, bet ko es gribētu vēl? Kas ir tas, kas man tiešām trāpa un uzbudina aizrauj? Un nākamais noklausīties, kas ir otram. Pie tā, ko es gribētu, arī tas, ko es šobrīd negribētu. Jā. Un es uztveru vārdu šobrīd, tāpēc, ka dažreiz ir tas, ka vienkārši mēs pat nezinām, kas tur, ko tur, kā tur, vai arī tur ir kaut kas netiek darīts tā kā pareizi un atkal nav izpratuma kaut kādiem procesiem un tājām. Nu jā, un vēl jau, nu, kas ir arī būtiski. Mēs nes kāpēc domājam, ka tā mūsu seksualitāte nemainās, partneri mainās, bet seksualitāte ne. Otrādi, mums ar katru partneri kaut kādā mūsu pašu seksualitātes individuāli, nu, tur viņam vēl vai viņai pievērotā versija, ja? Kur tas, kas super strādā, ir iepriekšējo partneri, nestrādā ar šito. Un, tā, un tas nav tāpēc, ka tās ir per se kaut kādas sliktas lietas, vienkārši šo divu ķermeņu saskarsmē, šajā divu erotiskajā tandēmā, tas nedarbojas tā, kā tas iepriekš darbojas. Un tad nākamais, kas ir, seks jau ir, redz, tas, kas mūsdienās ir seks, ir beigais trauksmes objekts. Nu, proti, vīriešu sakarā, tiksim, pusmūžā visiem sākstās erekcijas problēmas un tā. Un tas, un redzi, iedomājies, tev ir randiņš, nu, tu tur izdomā, vai jo randiņu dzīvi, bet tad tā visu laiku trauksme, a man būs tā erekcija, ko man vajadzēs tajā brīdī. Ja? Vai es viņu mācēšu, nu, tur, un šausmīgi negribās vilties. Un tad es lasīju vienu pētījumu par vīriešu seksualitāti, un ir vīrieši, kas vispār, nu kā, viņi sākās doma tāda, es paņemšu to pusīt viegras, nu tikai tāpēc, lai justos droši. Tā jau man it kā viss ir. Bet, ka tādā veidā viņi uzbūvēja trauksmi par to, ka, ja man nav tās, ja, nav tās pusītas viegras, tad es vispār nezinu, vai man kaut kas sanāks. Nu, tas ir, kad man vajag to palīgu līdzekli vienkārši kaut vai placebo efekta dēļ, lai man būtu drošības sajūta. Mhm. Vienkārši iestarpināšos par to, ka man šeit visu laiku lielāks akcents nāk uz tās par sievieti, par to, ka vienkārši sanāk, es kā vīrietis esmu vienā brīdī piefiksēts, kad es esmu, nu, ko tik es daudz nezinu un nesaprotu, un ka sievietē šajā situācijā, ka ir jādomā par to, kad, kā tava nezināšana vai vīriešu nezināšana ietekmē sievietes. Un ka sievietes, es vienkārši tagad, nu, daudz vienkārši sanāca, ka pa laikam runā dēļ kādām tēmām arī par šo ik pa laikam, un ka tas ir apbrīnojams sievietes kā partizāni. Viņas ir iemācījušās klusēt, iemācījušās neteikt, un gadu gadiem ir attiecības, un es domāju, tur ir atkal aiziet depresijas, tur atkal aiziet agresijas, kas aiziet sabiedrībā, un nu, kas, tas ir, principā, mēs aiziem uz tādu atkal valstisko līmeni, principā, kādā mēs sabiedrībā dzīvojam, un cik lielu lomu mūsu neizprastā, neattīstītā seksualitātē visā spēlē. Nu tā, piedoties tevi iestarpinājies tur šito. Nē, viss kārtībā, saproti, un es beigās tur mēs pie kā nonācam, tātad apzināties, kas es esmu, prast to izstāstīt, prast dzirdēt otru, abiem saprast, ko varam, nevaram, pārvarēt to trauksmi no tā, nu, ka man var nesanākt. Un tas tā ir baigi foršā lieta, atbrīvot seksu no ekspektācijām par to, ka jābūt labam, nu, vai pat lieliskam seksam. Nu, kā man nebūs labs seks? Man jau tikai tas lieliskais interesē. Ja? Kad es neatceros, kur tur es biju atradis ilustrācijās lekcijās, kad kosmopolitēni zvāk, kad best sex ever, un es pie sevis nodomāju, nu, kas par muļķībām? Best sex ever vienkārši reizēm ir un reizēm nav. Un reizēm nav kādu ilgu brīdi, tāpēc, ka tu ilgu brīdi neesi par to rūpējies, lai tu vispār būtu kaut kādās saķerējies saskarsmē ar to otru. Ja? Un ko tad beigās, kas ir seksualitāte? Tas ir komandas darbs. Jo pāris, kuram ir erotika. Es atskanu labi komandas jā, darbs. Tāpēc, ka otrs manī atver tās lietas justspēju tādā formātā, kādā es nezināju. Ka man vajadzīgs otrs, lai es tādā veidā atvērtos pats sev. Mm. Un tad seksualitāte kļūst par šo paši apzināšanās un pašizziņas instrumentu un vienlaikus tur atklājas mūsu seksuālā identitāte, seksuālā patība, neorientācija, tas kaut kas cits. Tas, kāds es esmu seksā, es varu, tas tam nav obligāts sakars ar to, kāds es esmu darbā. Tās divas dažādas identitātes.
Un man var būt tur krietna atšķirības ar to. Un es varu nezināt to, ja man nav partneris, ar kuru es esmu gatavs uzticēties un iet līdzi šim procesam, skatīties, kā tas mani atverās. Un tas, tad, kad es iegūstu šo seksuālo pašpārliecinātību un drosmi, tas transportējas uz dzīvi arī. Vakar tajā raidījumā mums bija viena no ekspertēm, kas tur bija brīnišķīgā Ieva Adams. Un ar ko viņa bija brīnišķīga? Viņa pastāstīja, un es ceru, ka viņa neņems ļaunāk, es tā atstāstu, ka viņai būtībā viņa savu seksualitāti paņēma sev atpakaļ tikai pēc šķiršanās ar vīru, burtiski pēdējo pusotru gadu laikā. Un viņa teica raidījumā, viņa ir 47 gadi. Tagad iedomājies, cilvēks ir bijis seksa sfērā, nezinu, cik es varu atcerēties, viņa bija radio gejuši, viņa darīja visādas lietas. Un viņa nonāca līdz tā atklāsmei, ka tikai tagad, kad es esmu atbrīvojis seksu no tā, ka man ir rekur kaut kā, nu, man ir kaut kāds tēls, tad man ir pienākumi pret manu partneri, un es, man ir seks pienākumi pēc, piemēram, tad man ir tur seks, tāpēc, ka man vajadzēja, nu, es gribēju bērnus, man ir bērni un tā tālāk. Mēs atmetam no, mēs izņemam ārā visu tās pārējās funkcijas un atstājam tikai to pašu saskarsmes punktu, un tad mēs ceļam to līdz pašai augstākajai pakāpei un sakam, ka seksualitāte un garīgums ir vienas monētas, divas puses. Un te mēs nonācām no Freida seks un karš līdz Junga seks un gars. Kas ir interesanti, šitā ļoti, ļoti labs piemērs. Es, man galvā esmu tāds schēmotājs. Ja mēs iedomājamies, tad Freida seks un karš, viņš ir tās nosīt 1 līdz 10 piramīdas apakšā ar zemi informācijas apjomu, ar lielu agresiju, ar savu traumu, tā kā izdzīvošanu un seks un garas nosīt, mēs varētu celt, tas ir tas nosīties Junga virziens, uz kuru tā kā aiziet. Un, zin kā, šo visu tagad runājot, kāpēc man šī tēma liekas ik pa laikam, es dažreiz viņu pieskaros kodos savos mācību procesos tikai tad, lai cilvēkiem pateikt, ka jums ir jāzina, kas ir jūsu depresija avoti vai jūsu bezspēka avoti vai enerģija trūkuma avoti vai cēloņi dusmām un ka jums ir jāskatās, vai tur varētu nebūt saistība arī ar kaut kādu seksu procesu. Un atkal ne tāpēc, ka mums vajag ļoti izvirtušiem vēl kaut kādiem, bet vienkārši mums vajag zināt šo jautājumu kā tādu. Tad, piemēram, ja tur es kaut ko neesmu tā realizēts, vai es neesmu to varējis pateikt, vai man ir tik kaut kādu, vienalga, kas tur notiekās, ka tas ietekmē visu mūsu dzīvi. Un ka šī kontekstā, man ir milzīgs prieks, ka tu par to runā. Seksuālās intelekts, seksuālā inteliģence, laikam jātiek saucās, jā? Ne, nu, latviski jau labāk ir teikt intelekts, tāpēc, ka sexual intelligence, tas ir pats, kas, nu, vienkārši intelektu mērījumu, IQ. Mm-hmm. Ja, un to valodnieks saka korektāk, ir teikt intelekts. Kas zīmīgi, jā, mums ar Austra bija saruna, es viņa Austra saka arī emocionālais intelekts, un es saku, zin kā, tautā ir iegājies emocionālā inteliģence, kas tur tagad uzvarēs? Es saku, nē, spēks uzvarēs, tīrs spēks un status uzvarēs. Vienkārši tagad arī emocionālā inteliģence tautā ir iegājusies, un tad, nu, sazina, es izmantoju to emocionālais intelekts, kas ir kā būtu korekti, bet, nu, jā. Klausi, bet kas ir tas sistēmiskais veids, kā veicināt, lai par to sāktu runāt? Jo pēc būtības, man liekas, ka tur vajadzētu, es nezinu, ļoti labu mediju formātu, kur vienkārši sākt par to padarīt viņu par normālu šo tēmu, padarīt viņu par pieejamu, izprotamu, jo tas, ka mēs nesākam šo pirmo soli, mēs nenoņemam šo stigmu nost, jo, piemēram, es kaip laikam iedomājos, ja kādā tusiņā, klasiskais piemērs, kaut kāds čalis kaut ko pajokojās, un kaut ko tur vienalga, vai kāds pajokojās par kaut kādu seksu lietu, un ko citi sāk uzreiz, tev tas tikai visu laiku prātā. Nu, teiksim, ja es pajokojos, nezinu, par Zviedriju, tev Zviedrija visu laiku prātā. Viens neteiks, tev Zviedrija visu laiku prātā, vai Karlsons visu laiku prātā, vai Kariņš visu laiku prātā. Par seksu visu laiku momentā tur ir tas tā kompresija, tik milzīga tā enerģetiskā kompresija. Jā, aizsardzība. Jā, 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 un tā iemesa dēļ tas jautājums par to, ka vienkārši sāk par to runāt. Vienkārši sāk procesu par to runāt. Nu, bet jau tagad paskaties, kāpēc tāda aizsardzība. Tāpēc, ka seksuālā enerģija visos laikos, nu, tas sāk ar to, ka ar šo te baznīcas apspiedošo attieksmi. Un tā cilvēces attīstības pirmsākumos seksualitāte bija un turpina būt, bet toreiz viņa bija lielāka problēma, tur mazāka apzinātības, vienkārši senais cilvēks dzīvoja nedaudz instinktīvāk nekā mēs. Nu, viņam, teiksim, ja tu atceries šo te klasisko stāstu par Trojas karu. Jā. Trojas kars izcēlās tāpēc, ka... Salaida bišķiņ jā, to. Jā, ka Helēna tika tapa nolaupīta. Un tad tur ir tas teiciens... Seja, kas aizsūtīja karagājienā 1000 kuģis. Nu, tas ir. Jā, jā. Un senais cilvēks nojauta,
ka seksualitāte principā nerēķinās ne ar kādiem sociāliem apstākļiem, noteikumiem. Tas ir spēks, kas vēlas izpausties uz saviem noteikumiem. Bet ja tas ir tīri dzīvniecisks spēks, tad tas ir pretējs civilizācijas vajadzībai kaut kā strādāt ar instinktiem. Un Freida, nu, atkal, Freids ir klasiķis ne jau tāpēc vien, ka viņam bija taisnība, bet arī daudzos gadījumos viņš ir piefiksējis konkrētas attīstības stadijas cilvēcei. Un ir forši redzēt, ka iespējams mēs varam no tā arī attālināties. Un tad Freida uzskats bija tāds, ka mūsu, kāpēc tā seksualitāte viņam bija tik svarīga, viņš redzēja to apspiešanu. Viņš redzēja, cik ļoti neirotiski mēs kļūstam no instinktu apspiešanas. Un ka šī instinktu apspiešana, nu, viņam divi instinkti tikai bija seks un nāve, ja, tā kā Eros un Tanasas, tāpēc tur nevajadzēja, tur nebija ļoti sarežģīta tā matemātika. Tu vai apspied savas dusmas un vēlmi nogalināt pretinieku un padancot uz viņa līķa, vai tu apspied savu vēlmi tūlīt pat mesties virsū šai brīnišķīgai iekārojamai lēdijai, vai tu apspied, nu, tur vēl tur visādas, būtībā Freids jau ir tāds kaut kādā ziņā perversija kolekcionārs. Un tas ir viens no iemesliem, kad man teiksim, Freids patreizējā manā dzīves posmā grūti lasīt. Tur visu laiku kaut kur... Vecā bībele, vecā derība? Jā, tur visu laiku tu tiec vilks pie tā vispretīgākā, kas cilvēkā ir. Un Freids saka, nu, bet redz, kāda mēs patiesībā esam briesmoņi. Mums ir incestuālas fantāzijas. Mēs sapņojam par slepkavībām un izvarošanām. Sapņojam par slepkavībām un izvarošanām. Labrīt, jā. Freids neizgulējies, viņš ir ritīgi neizgulējies cilvēks, bet skaidrs, ka tu agresīvi mēs būtu sapņos un seksu nu, protams, visādas fantāzijas no tā. Un tad, nu, ko ar to tagad darīt? Nu, protams, ka mēs nevaram izvairīties no tā, ka mums kaut kādas tādas situācijas var būt, bet, un tas ir ļoti svarīgi, pajautāt, ja mēs seksualitāti tomēr skatāmies caur vitalitāti, ja nu mūsu agresija saistībā ar seksu ir saistīta tieši ar to, ka mēs dzīvojam ne to dzīvi, kuru mēs gribētu dzīvot. Un ja mēs savu atrisinām šo te vitalitātes dzīves mērķi uzdevumu jautājumu, mēs pēkšņi kļūsim šausmīgi atvērti, mums vairs nevienu negribās apkarot, ne ar vienu cīnīties negribās, mēs pēkšņi varam, jā, to beznosacību mīlestību sākt praktizēt, tāpēc, ka mēs ļaujam seksualitātei sasniegt tās augstāko līmeni, jo kāpēc es te visu laiku vēlku to garīgumu klāt? Rietumu, principā, šīta garīgā impotence sākās ar to, ka baznīca nošķīra miesu no gara. Un tur ir vesela, nu, tas sākās, tur tā tradīcija ņem sākumu Platonā, jo Platons bija, tur ir parasti palasto sokratiskos dialogus, tur burtiski ir tāds, nu, ķermenis ir tāds, nu, kaut kas tur, tāda vēsela, ja, un savukārt austrumu mācībās tur ir citādāk, tur ķermenis un gars ir tādā foršā tandēmā. Un tad, kad mēs, ja mēs... Holistiskāk pieejam. Jā, un tas ir iemesls, kāpēc pie mums šīs te austrumu garīgums ir tik populārs, un kam es piekrītu, ja, ka es ilgu laiku domāju, kas palieta, kāpēc mēs dzīves jāgu meklējam austrumos, tāpēc, ka austrumos nav notikusi šīs atrāvums ķermeņa no gara. Ķermeniskās prakses ir garīgās prakses un otrādi. Līdz ar to, ja mēs runājam par seksualitāti, tad arī seksualitāte ir garīga prakse. Un ja mēs gribam, šito pasaki, ja, un tagad iedomājies, atnāc uz kārtīgu, teiksim, baznīcu, normālu kaut kādu katoļu baznīcu, ko tu tur redzi? Tu redzi cilvēkus, kuriem lielākoties, par kuriem padomāt kā par seksuālām būtnēm ir baigi grūti. Un tas ir, tā ir man lielā pretenzija. Es šad un tad ieeju baznīcā. Un tad man ir sajūta, ka tur nekas labs nenotiek. Tur ir veci cilvēki, piedodiet, protams, es nemēģinu stigmatizēt vecumu. Bet laikam nav stāsts par vecumu, jā. Tur ir stāsts par attieksmi. Jā, tā, tā, jā. Tur nav tā, un es iedomāju, bet kāpēc mēs nevaram atgriezt to, ka paskaties, kāda ir baznīcas tradīcija, teiksim, Amerikā, ir īpaši tumšādēna amerikāņu, šīta visa spirituāla kultūra, tur ir dziesma, tur tā seksualitāte vienkārši šļakst pār malai. Nu, gospels tur ir jā. Moins, jā. Un mēs nes kāpēc to pašu varam noķert dziesmu svētkos, jo arī tur tā libido enerģija šļakst pār malai. Latviešu libido faktiski ir fokusēts uz dziesmu svētkiem. Nu, ja tā, es te tā varu tā drosmīgi paralēli pievilkt, jo, nu, tad, kad tu esi tajā lielajā arēnā padomu. Šitā vēl 3 stundas arunu. Jā. Bet tur ir dziesmu svētkos. Bet padomā, kādas tur enerģijas staigā. Nu jā. Nu, tur sauli pērkons Daugava un tad, vispār, jā. Un tad mēs aizējām atkal jautājumus par dziesmu tekstiem un tā tālāk jā. Par asins lietas līdz. Nu tā, bet anyway,
Tā bezapziņas algoritms, saproti? Jā, arhetipālais slānis, tur tikko tu viņu pieslēdz. Un kas tur beigās sanāk, ka caur visu šo, kas ir dziesmasvētku lielā katarse, tas ir vienlaikus piedzimšanas, tas ir tur visi mūsu senči, visi mirušie piedalās šajā procesā, mēs esam visi sasaukuši, un mēs tajā brīdī piedzimstam no jauna. Un tad visi aiziet tādi, es vispār man ir sajūta, ka es tagad, nezinu, ar pirkstu varu mobīlo telefonu uzlādēt, man ir tik daudz enerģijas, kaut kādas nesaprotamas, bet tā enerģija ir īstenībā ļoti plaši un izsmaļoši aprakstīta Junga darbos, tā ir tā libido enerģija, kurai mēs beidzot esam piekļuvuši apējot prātu, jo tas ir caur ķermenisku praksi, kas ir dziedāšana, caur elpošanas praksi, kas ir dziedāšana. Un šo pašu praksi tāpat mēs varam apiet prātu arī caur seksualitāti, un tas ir ātrākais un vieglākais veids, kā piedzīvot Dievu, ir caur seksu. Kas arī izskaidro to sano babiloniešu praksi par tempļu prostitūciju. Tempļu prostitūciju, ir sevišķi sēšanas laikā un raižas novākšanas laikā jā. Un tā tālāk. Jā. Sap citu, man patika, bija viena filma, burvīga filma par budistu mūku un... Viņa sieva pēc kaut kāda laika teica, ja tu mīlētu savu Dievu tā kā tu mīli mani seksa laikā, tad es domāju, tu būtu sen apgaismots. Tad ļoti, ļoti skaista tēze. Un šis ir tikai, man, zin kā, ņemot vairāk, ka mums patīk abiem tā vairāk pa sistēmām parunāt, pa sistēmiskumu, ja kā tur antropoloģiskā tādā skatījumā, tad man šitas vienkārši aiziet uz jautājumu par to, kā letiņiem mēs varam vairāk par šo sākt runāt, viņu iedzīvināt kā sabiedrības ikdienas kultūras sastāvdaļa, lai tas nav kaut kas margināls, lai tas nav kaut kas specifisks un dīvains un seks un tā tālāk, bet vienkārši tā ir daļa no mūsu apziņas, tas tā kā ir daļa no mūsu ķermeņa, daļa no mūsu apziņas, daļa no mūsu patības. Un, restīvi sanāk, es viņu nosauku par prasmi, kurā ir dažādi sadaļas, piemēram, prasme izzināt sevi, saprast sevi, sajust sevi un tad sākt praktizēt kaut kādas lietas un tā tālāk. Bet, un ka tā ir prasme, tad vienkārši jārunā par prasmi, kurai būtu svarīgi būt par šīs sabiedrības, šīs tautas ikdienas sastāvdaļa. Nu, tas ir, tu nostādi problēmu. Kā atdzīvināt latviešu libido? Kā iedzīvināt laikam, jā. Jā, atdzīvināt vai iedzīvināt, tas vēl ir tāds labs jautājums. Jā. Es teiktu, ka šis libido, mēs pārsvarā izmantojam, mēs, teiksim tā, mums ir grūtības tiešā saskarsmē ar libido. Tā ir tā, manuprāt, lielā problēma. Līdz ar to mēs izmantojam visādas interesantas apkārtceļas. Sublimācijas meistari? Jā, sublimācijas meistari. Un tas tāpēc, ka... Nu, atkal brīnšīgs vispārnējums, bet tiešām tas ir vispārnējums. Man liekas, mums ir mazliet bail un pašiem no savu libido. Man liekas, mums ir tā interesantā situācija, ka mēs kaut kur instinktīvi bezapzināti, mēs noķeram to sajūtu, tur kaut kas milzīgs ir, un bail tur, nu, jo var gadīties, ja, ka tas mēs netiksim, mēs to spēku palaidīsim vaļā un netiksim galā. Un tas ir mūsu, teiksim, kāpēc tas negatīvā nozīmē? Tāpēc, ka man... Tikai pēdējā laikā es sajūtu, ka tieši saistībā ar jaunāko paaudzi, nu, kas ir tagadēji 20 gadnieki, ka viņi sāk, viņi nebaidās vispirms no tā, ka viņiem ir, viņi ir citādāki un viņi saka, mēs esam citādāki. Un tā aseksualitāte kaut kur tur ļoti labi rakstās iekšā, kā spēja pateikt nē tam, ko saka, tev, visi saka, tev tas jāgrib. Tev jāgrib seks, nu kā tu var negribēt? Bet, ja tu padomā, tas ir ļoti līdzīga praksa ar gastronomiskajām preferencēm. Tev jāgrib kotlete. Kāpēc? Nu, visi grib kotleti. Nē, es negribu. Un tā spēja pateikt, es negribu kotleti, jebkādu apsvērumu dēļ, vienkārši negribu un viss. Ir pirmais solis uz savu šo te libido atklāšanu, tāpēc, ka es pasaku, es sāku ar sevis definīciju, es sāku ar savu preferenču definīciju. Un iespējams, ka tieši caur noliegumu, sākotnēju noliegumu, ja? Mēs atrodam labāku, autentiskāku to seksualitāti. Es pieļauju, ka, nu, teiksim, ja man, saprot, es piedzimu laikā, kur seksualitāte, tas bija kaut kas tāds, ko, nu, tur bija tas azarts atklāt noslēpumu. Par to īsti nerunāt. Aizliegties auglis. Ja? Tagad auglis nav aizliegts. Auglis ir pilns internets ar pornogrāfiju. Mēs paši viņu aizliedzam ar kaut kādām bailēm. Jā. Un es pieļauju, ka mūsdien cilvēkam jaunākās paudzes pārstāvjiem atklāt seks, drīzāk viņam jāsāk no tā, es neko no tā negribu, es kādu brīdi padzīvošu bez tā, un es pajautāšu, vai man kaut kā pietrūkst. Un tad viņš iespējams atklās, ka viņš var atklāt seksu caur attiecībām ar cilvēku,
kurās viņa seksualitāte tieši sāk realizēties un atklāties. Bet viņš negrib atklāt vispirms seksu un tikai tad cilvēku. Viņam vajag otrādi cilvēku un tad, nu, saprot, ko es gribu teikt. Jā, jā. Man te laikam būs tās par to, ka cilvēki ir drausmīgi unikāli, atšķirīgi, individuāli. Līdz ar to būtu pirmais atkal jautājums, kāds esi tu, vai tu esi aseksuāls, vai hiperseksuāls, vai šitā, vai šitā. Vienkārši tikai tā apzināties to, un tur aiziet uz to otro aspektu, mums gan laikam ir jāpaļojas, mēs esam, o, 2 stundas gan iziet, forši, no par to, ka vienu lietām, ko es tik laikam skatos, ar ko nākās darboties tiem, kas mēģina, teiksim, ar to pašu zemapziņu bezapziņu darboties, ka ir bails kļūdīties. Un, lai arī cik triviāli tas neskanētu, bet bailes kļūdīties šī seksa jautājumā vai ļoti daudzos vispār jautājumos ir viens no tiem lielākiem baiļu rāmjiem, tāpēc, ka es nekāpšu ārā, tur, kur man ir paliek šīs iespējams nokļūdīties. Un, kad tu pateici šo tēzi par to, ka latviešiem bail no savu libido, man liekas, ka tur varētu būt liela daļa taisnība, kas korelē, man liekas, ar šīm bailēm kļūdīties, jo latvieši ir bišķiņ perfekcionistiski un atbildīgi, tad man vienam no skolotājiem bija tēze par to, ka cilvēks ir pārņemts ar seksuālu enerģiju, un viņš nav apzināts, viņš nav tajā metastāvoklī, viņš nevar apzināties un saprast, kurš ir impulss, uz kuriem viņa nes, viņš ir gatavs iet pāri līķiem. Tāpēc, ka tajā brīdī vienkārši tu esi pārņemts ar šo kaut kādu tur to instinktu. Bet tas atkal jautājums par kādu līmeņu. Ja? Tas ir, vai tas ir Junga, vai tas ir Freida. Un šī brīdī, ka ja es baidos kļūdīties un es šīm bailēm neesmu tīdzis galā, tad iespējams es arī palikšu. Tur, kur es palikšu, es baidīšos kaut ko pateikt, baidīšos paprasīt, baidīšos sevi ieskatīties. Jo es atceros, bija Vagīnas monologa, laikam bija Dēls teātrī. Un es atceros, es nezinu, vai to teica, tad, kas spēlē galveno lomu, Whatever, ka viņa teica, viņai bija mūsinoši lasīt tos tekstus un ietēm tekstiem caur, un es domāju, kas tas tāds ir, pagaidu, es tā kā tevi deguns, tevi vagīni, tevi roka, tevi auss, nu, piemēram, kas tur tāds, un ir tiešām tie arī iekšējie stigmējošie procesi arī, nu, teiksim, sievietēs, un ka šīs bailes kļūdīties kaut ko var pat iepazīt. Runāt par to, dalīties par to, ka šī varbūt ir tā latviešu štelle, un nu, tas bail kļūdīties, tas ir fundamentāls milzīgs jautājums, atkal mēs aiziet uz izglītības sistēmu. Nu kā, nu, pakal, svarīgākās lietas, kas arī, tu, kāpēc tas upuris tur ir? Upuris sāk no kauna pozīcijas. Kāpēc es man bail kļūdīties? Man būs kauns. Upuris sāk no kauna pozīcijas, tā tur ir ne tikai, tur ir tikai kauns, tur ir arī bailes klāt. Protams. Bailes un dusmas. Kauns un bailes no turmā kauna. Turmāk pazemojumu apkaunojumu. Tas ir, nu kā, nu, tajā narcisismu runājot, tur dalās viņi divos, tas grandiozais narcisismus, kas ir, nu, tiksim, piemērs, tur Donalds Trumps, jā. Ja, kas tur, vai ne? Bez robežām. Un tad ir tas tās augtais plānādainais narcisismus, jeb jutīgais narcisismus, kas ir bāzēts kauna jūtās un maksimāli cenšās izvairīties no vēlreiz atkārtot kauna pieredzes piedzīvošanas. Un tad tur viss perfekcionisms ir iekšā, people pleasing, jeb izpatikšana. Nu, viss, ko gribi, ka man darīt tā, lai otrs tik nepadomā par mani kaut ko sliktu, pieņem mani un tā tālāk. Un tas ir, kāpēc narcisisms? Tāpēc, ka tur ir... Es vienkārši gribēju pateikt, es tā savu karjeru uzbūvēju. Ja es esmu labs human pleasers, vai es vispatīku cilvēkiem, tad tu esi meistars tajā, lai patiktu, un visi populārie cilvēki, tad es esmu populārs, un es visur mēdījos runāju visu to, kas ir populārs, es principā ielieku tenī rāmī, ka esmu zelta, golden cage, esmu zelta rāmī, zelta būrī, kur es vienkārši visiem patīku, un es nezinu, ka es dzīvoju zelta būrī, kur es pats esmu uzbūvējis, un tā. Nu, redz, jā, nu, un tāpēc, ka mūsu, un tur pamatā apakšā tā narciskā trauma, ka man vecāki ar tām audzināšanas metodēm vai mana partnera attiecība pieredze noved pie tā, ka es sev nepatīku tāds, kāds es esmu. Man ir jāmēģina patikt citiem, tad caur citu patikšanu es varu noķert zinām daļu nu, tādas pašvērtības. Un tādā veidā, jo vairāk es patīku citiem, jo mazāk es patīku sev, un tur tas apburtais loks iestājās. Ja? Un, kā tu saki, golden cage. Bet seksualitāte sakarā šo te pazaudēju drusku domu. Man bija doma, ko es gribēju pateikt. Tas, ka pēc mūsu seksualitāte patiesībā mums ir jāredz tur viena fundamentāla problēma. Seksu, manuprāt, pamatīgi sabojāja tas cilvēks, kurš izdomāja, ka seksu var izmantot marketingam. Proti, padomā, kāpēc? Tāpēc, kā seksualitāte balstās uz divu tādu, nu, fundamentālām lietām. Dziņu un kārdinājumu. Ja? Nu, tātad es ieraugu kādu, ko es iekāroju. Man uzreiz mostās visi tie elementi un tā tālāk. Un tad nākamais ir šīs dziņas apmierinājums iegūstot kāroto. Un seksualitāte darbojas tajā
iekāras un apmierinājuma tandēmā. Ja, kur sākumā es iekāroju, tad es apmierinu savu iekāru, un tad es kādu brīdi esmu tajā perfektajā sajūtā, kad es neko negribu, un man ir ļoti, ļoti labi. Ja, kas arī ir orgasms. Ja. Tas bija postorgastiskais stāvoklis, ka tu guli gultā un domā, nu vai kur tu tur esi. Un domā, wow, dzīve ir superīga, es esmu perfektā vietā. Kur arī rodas, teiksim, seks atkarība, ir atkarība no šī svētlājums, īstā, īsā svētlājums un nedomāšanas momenta. Nu, kad cilvēks laik ķer to, viņi var to noķert ar azartspēlēm, viņi var to noķert ar alkoholu, ar ēdienu, varēja ar seksu to dabūt. Bet, ja tas ir apzināts seks, tad tā ir laima divatā. Tā nav vienkārši, tas nav, tā nav mukšana, bet tā ir šī te savienošanās. Laima par to, ka es esmu ar kādu kopā. Bet, ko izdarīja marketings? Un vispār, nu, kāpēc tas lozums seks sells ir tik kaitīgs? Tāpēc, ka marketings balstās uz kārdinājuma, jeb uz uzbudinājuma principu. Nu, marketinga speciālis visu laiku uzbudina cilvēku, lai viņš gribētu šito, tad, ja viņš sagribēs, viņš nopirks to vai, nu, pagalpojumu preci vai ko citu. Trigerē pirmo soli bez otrā. Jā. Trigerē pirmo soli. Sakot, ka tas otrais, nu, it kā iestāsies, ja tu nopirksi. Mm. Bet kā visi mēs patērētāji labi zinām, nav tā momenti, kad tu nopērci 1000 štruntu un visi pārējie tavās mājās sadodās rokās un iedegās mirdzošas gaismas aplis ar uzrakstu laime pilnīga. Patērētājs patiesībā vienmēr paliek frustrēts. Viņam ir šie te, nu, viņam ir tā apmierinājuma surogāts, tas ir... Besāda sajūta. Jā, besāda sajūta. ļoti labs vārds, ar citu. Mm. Un mēs seksualitāti esam ļoti, mēs viņu esam, nu, skaties, skaistuma industrija, esi kārdinošs. Modas industrija. Ģerbies tā, ka visi tev gribēs. Visi pārējie atribūti. Mēs mākam viens otru iekārdināt. Hollywood, Instagrams. Jā. Mēs varam viens otru iekārdināt. Tinders tas pats paskaties uz mani, izvēlies mani, ejam uz randiņu. Apmierinājums. Un mūsu vilšanās un kauns par seksualitāti ir tieši tajā, ka mēs, mums ļoti patīk kārdināt, būt iekārojumiem. Bet mums ļoti nepatīk faktiski nonākt līdz tam patiesajam seksam, kurā ir vajadzīga ievainojamība, kurā ir vajadzīga šī atklātība un trauslums, kurā tā ir, nu, tiešām tas dvēselisks smalks ļoti process. Mums vajag pārvaldīt sevi, jā. Jo sanāk, ja es esmu neprasmīgs komunikācijā attiecībās ar sevi, attiecībās ar citiem, tad, principā, seks ir pārbaudījums. Jā. Un iespēja izgāsties, būt apkalnot. Un tad, jā, ir, un tad es iedzeru viagru, man ir vienkārši dzelžaina erekcija, es uzrādu labu rezultātu akciju stundu 15 minūtes. Nu, man ir visi, un tad, nu, protams, kā tas otrs tur jūtās, tad vispār, ko te dari, tas kaut kāda olimpiskā vingrošana, kas tas ir, ko mēs te daram? Jā, I'm Iron Man. Mm-hmm. Un tā, jā. Klausies, divas stundas, mums tā tēma par seksu, mums parādījās šeit vēl divas vai trīs tēmas, par kurām vēl katru vajadzētu trīs stundas, laikam runāt, un tā, jā. Klausies, milzīgs paldies tev, ārkārtīgi, ārkārtīgi sātīgi saruna, tiešām, tiešām prieks, ka mums bija iespēja par to parunāties. Noslēdzot par šo seksuālo intelektu tēmu, tad es vienkārši novēlu, es nezinu, kaut kā es vienkārši skaļi gribu tur pateikt tur ētrā par to, kad, lai mums izveidojas kaut kādas iespējamības, ka cilvēki par to daudz vairāk sākt runāt vienkārši kā izpratni, kas tas tāds ir. Un man liekas, ka mēdījiem labā ziņa ir tāda, ka zinot arī mēdiju cilvēkus vairāk un mazāk, ka viņiem interesē reitingi, jūs tur varat saģenerēt arī reitingus, izdarot daudz labu sabiedrībai, ja jūs to gudri izdarat. Bet tas ir atkal jāizdara gudri, nevis triviāli un vulgāri, bet tiešām to var izdarīt ar reitingu un arī nu, tā kā palīdzēt sabiedrībai kā tādai šai valstī. Nu, tā vismaz man liekas, kaut kā tā. Jā, un atkal, nu, es stāvu un stāvēšu uz to, ka arī saruna varbūt dziedinoša, sarunas temats. Ja mēs runājam par seksualitāti, tad iespējams, ka caur šīm sarunām mēs iedodam kaut kādu impulsu un instrumentu, jo viss, par ko es šodien runāju, tas ir tas, ko es mēģinu īstenot savās attiecībās, kas man ir, un es neteikšu, ka, teiksim tā, varbūt arī vēl viena tāda svarīga lieta. Tas, ka es runāju par seksualitāti, nenozīmē, ka es esmu seksa guru vai arī... Same here, jā, tas jā. Pats, jā. Es ar to, par to runāju drīzāk tāpēc, ka man jautājums interesē, un
Es māku labi runāt par seksualitāti, bet tas nenozīmē, ka piemērs, jā, tas nenozīmē, ka es arī pašu seksualitāti māku tikpat labi kā runāt par to. Un to ir svarīgi atcerēties, tad kad jūs to visu klausieties. Tad studijā bija divi keks, kas tēlo, ka viņi māk runāt par seksualitāti, ar to mēģinot radīt sajūtu par to, viņi kaut ko saprot no seksualitātes un tā tālāk. Jā, jā. Man liekas, šī ir tā lieta par to, ka mums nevajag tēlot gudros, mums nevajag tēlot meistrīgos, jo arī, nu kā seksualitāte arī tas tā kā, piemēram, es nekad mūžā iespējams nebūtu labs mākslas vingrotājs vai skriešanā Usain Bolts, tāpēc vienkārši man nav tendence tāda, un ir cilvēks, kas ir seksuāli veiklāki un gudrāki un skaistāki un kamasutriskāki, bet ir runa par to vienkārši, ka mums ir jāsāk par to runāt, lai katrs sajūta to savu drēbu un iegūst lielāku dzīves potenciālu, jo man vienmēr tas ir bijis arī jautājums par dzīves potenciālu. Na tā. Mīļš to paldies, Venta, burvīga saruna, paldies jums visiem, kas ir līdz šīs divas stundas izturējuši, kā jūs vadat savu laiku, kā jūs vadat savu dzīvi, tagad beidot, sākat kur normāli darīt dzīvē un tā jā. Paldies jums, Mīļš, buķis visiem, paldies. Atā. Paldies, atā.